Dargie draugi, Innovating Humanity saruna cikls, kā mēs varam paraudzīties uz esošo situāciju no drusku cita leņķa, jo tā runā vismaz, ka esot grūti iziet no situācijas, ja turpin darīt to pašu, kas pirms tam. Pie mums ir ciemos Inga Spriņģe. Sveika, Inga! Sveiki! Inga, es pateikšu vienu lietu, ko es pirms sarunas negribēju nekādā teikt. Tu esi fantastiski polarizējošs cilvēks palīdzis. Nu, tādā ziņā, ka cilvēki, kad dzird tavu vārdu, parādās ļoti daudz emocijas. Un es biju ļoti, ļoti pārsteigts. Es biju tiešām pārsteigts. Tu pati fiksē to, ka tas tā varētu būt? Nu, es vairāk tā kā no apkārtējiem dzirdu, ņemot vairāk, ka man vienmēr visu uzdod jautājumus, kā tu tiec galā ar negativitāti un ar uzbrukumiem, tad es saprotu, ka es esmu polarizējošs. Bet pat tā ļoti tieši ikdienā es to neizjūtu. Ok. Tātad mums ir dažādas tēmas, ko mēs varam te izrunāt, tāpēc, ka es neesmu tev sadīts laikam kaut kādas gadus jau diezgan daudzus, nu, daudzus gadus, un par šiem gadiem viss kaut kas ir noticis, un tātad viena lieta, ko es gribu uzreiz visiem pateikt, tātad vienkārši no savas puses, tātad, ka es esmu no tiem cilvēkiem, kāpēc es ar ļoti lielu prieku ar Ingu šobrīd parunātos, ka es esmu no tās puses, kas ļoti grib respektēt zinātni, ļoti cienīt zinātni un būt godīgs par zinātni, tāpēc, ka es pats esmu bijis tajās muļķīgajās stadijās, kad es saku šo klasisko izteicienu zinātni ir pierādījusi, un tad man kāds prasa, kurš zinātnieks, un mums bija Vjačeslavs, kas čēja kaut kādā vienā brīdī ļoti skaista saruna, kurā viņš teica, nu pak, vajadzīt, tev ir jābūt godīgam tur un tur, tu neesi ārsts, tu neesi tas, līdz ar to es gribu respektēt zinātni, no vienas puses, no otras puses es gribu ļoti respektēt metafiziku, kas ir garīgās dimensijas jomas un tā tālām projām, un man ir jautājums, vai šeit ir iespējams šis balans un sarums savā starpā, tāpēc, ka riku par polarizāciju. Es pateicu, ka man būs saruna ar tevi, un es biju šokā, es biju emocionāli šokā, ka man kādi trīs cilvēki teica, ak, Dievs, un viņi bija šokā par tevi, viņiem bija ļoti kategorisks redzējums par tevi, un es viņiem teicu, zini, man sajūta par Ingu ir tāda, ka, un tagad man nav informācijas par tevi, principā tagad tu varēsi pateikt, ka tu esi godīgs cilvēks, kas dara to, kam tic, Un tas, ko tu redzi, tas ir tas, kā es tev redzu. Bet iespējams, tu man baigi labi aizsmerējusi acis un varbūt es paliku savādāk par šiem gadiem. Un tā. Nē, es domāju, drīzāk man te jāsprast pēc mūsu sarunas būs, kā tev ir sajūta par mani. Aiziet, nu, tad varēs izdarīt secinājums. Ok. Ja gan, laikam, tu esi Tallinā tagad, ja šobrīd? Jā, es esmu Tallinā, jā. Es okay. te nāks varētu uz vietējo avīzi vienu. Viņi man ļauj pasēdēt un dzert viņu kafiju. Moins, kafija, te var pilnāt ar kafiju. Jā, ir... vienmēr. ok, labi. Ingu, pasaka tagad, mums ir kaut kādas dažas tēmas, par kurām mēs varam parunāt, un tad, manuprāt, tās tēmas ir karmas latvieši, otra tēma ir vakcinācijas, un trešā tēma ir informācijas plūsma, kas ir bijusi Facebookā, un kā tā informācijas plūsma gājusi. Tātad lielās tēmas, ko es šobrīd redzu, kas šķeļ sabiedrību, un šeit varbūt, ka mēs varam iziet tām tēmām bišku citu cauri, ja? Jā. Ok. Vai mēs varam tad sākt ar pirmo lielo jautājumu, ka tu šīs lietas dari, tagad es tā vispār not, ja? Tad šīs trīs tēmas, ka tu viņas dari, kas ir tava motivācija, kas ir tavs gala mērķis, ko tu gribi panākt? Tas ir ļoti vispārs jautājums, par ko tu runā, bet nu mans kopumā es uzskatu, ka žurnālistika kā profesija, tas nav darbs, ko tu vienkārši dari naudas dēļ, atnākot uz darbu, izdarot un aizējot mājās. Es savu darbu uztveru kā misijas apziņu. Un man ir apziņa, ka es gribu darīt labāk, lai tas nebūtu stulbi un naivi neizklausītos. Nu, tad jānāk par konkrētām tēmām. Piemēram, nu, mums bija, protams, ka visi zina mani pamatā, zina pēc Facebooka, faktčeks, bet tad ir karmas latviešajā. It kā iepriekšējais darbs nebūtu bijis. Bet tas, ka mēs esam 4 gadus ar Baltiku taisījuši par vardarbību ģimenē. Un dēļ mums ir mainīta likumdošana un ir situācija gājusi kaut vai no publicitātes viedokļa, ka cilvēki daudz vairāk par to runā un apzinās. Mēs esam rakstījuši gadus 10 par nevienlīdzību izglītībā, par to, ka ir daļa bērnu, kuriem nav pieejama kvalitatīva izglītība. Mums ir bijuši rakstsērijas par to, par ienākumu nevienlīdzību, kā tas ietekmē. Tas ir darbs, ko uzskatu par savu ikdienas darbu, bet to cilvēki nezin no tās negācijas, kas, ko es sajūtu un kas nāk ārā. Viņi uztver konkrēti, tas ir faktu čeks vai vēl kaut kas. Bet es domāju, ka ja tu esi negatīvs pret mani, tad panalizē kopumā manu darbu. Arī šobrīd man cilvēki daudz raksta komplimentus. Es nekad neesmu dabūjis tik daudz komplimentus kā ir par karmas latviešiem, un tur man parādās, tur es par tevi fanoju, tu esi tik forša un tā tālāk. Un tas arī pēc tam atbildēju. Nu, Instagramā man bija saraksts, es teicu, es esmu ļoti piesardzīgs pret šiem slavinājumiem, jo es esmu redzējis, cik ātri
apjūsmu pārvēršas par naidu. Būs viens pētnieks, kas uzrakstīs kaut ko tādu, kam šie cilvēki nepiekrīt, un uzreiz es būšu sliktā, nopirktā, man būs samaksājuši vēl kaut kā. Nevis vienkārši tāpēc, ka es redzu lietas savādāk un uzskatu, ka ir fakti ir šādi un šādi, bet uzreiz vienkārši piekar visu tās birkas un rada to negatīvo tēlu. Tāpēc ļoti daudz, kas par mani negatīvās domās, noteikti ir cilvēki, kuriem es nepatīk, un tas ir okay. Es ticu, ka es varu kaitināt arī un var nepatikt, bet es domāju, ka liela daļa viņiem vispār pat nezin, ko es daru. Vienkārši zin kaut kādu vienu faktu, un dēļ tā arī sacepās par mani. Mm-hmm. Ok, šeit es nevaru nepiekrīst, ka informācijas plūsma un cilvēku iracionalitāte ir ļoti švaki, ja kaut kā liek tādas balansētas bildes par cilvēkiem un priekšstatiem. Es tev to, kā cilvēks ar vārdu zvargus saku par to, ka es vienkārši redzu, kā pret mani izturējušos un tā tālāk neprojām. Un tas ir tā kā ļoti cilvēcīgi, patiesībā no cilvēka puses, tas ir ļoti cilvēcīgi un tā tālāk. Klausies, paņemam tad pirmo tēmu, karmas latvieši, kas ir pamata motivācija, kāpēc tu ar šo projektu esi strādājis un tev varam iet kaut kādās detaļās? Tur ir kaut kā trīs galvenie kritērija. Viens ir tas, ka mēs redzējām, ka es nenodarbu ikdienā ar faktu pārbaudi. Tad man cilvēki raksta, kāpēc jūs uzlikāt atzīmi šai ziņai vai šai ziņai. Tiešām vēlākoties nezinu, par ko viņi runā, jo es nedaru. Mums ir cilvēki, kas reāli sēž un dara visu šo darbu ikdienā. Bet es ik laikam esmu tos ilos apkopojušos rakstus par dezinformāciju un gatavojot šais tēmas arī Covid laikā redzot, kā cik viegli cilvēki noticēja jebkurai informācijai arī ļoti lielā skaitā melīgā informācijai, man tas bija pārsteigums, jo man necēs, ka tik vienkārši var uzķert cilvēkus uz kaut kādiem meliem. Un otra lieta bija par karmas latviešiem. Es redzēju vienu Zviedrijas televīzijas pētnieciskā žurnālistikas filmu, kur viņi iefiltrējās pie antivaksariem. Divus gadus viņi to filmu taisīja. Un man šī filma ļoti patika, jo tur bija visas puses. Tur bija gan šo vakcīnu skeptiču puse, kāpēc viņi tam tic, kur pamatā vienmēr bija cilvēki, kuriem bija personiski negatīva pieredze, vai nu ir slimi neārstējami bērni, tu meklē šo cerību un mierinājumu. Tur bija mamma, kura, piemēram, domā, vai vakcinēt bērnu un parādās, ka nevienmēr Vakcīnas skeptiķi ir daudz atsaucīgāk ar saviem padomiem internetā, kamēr pie ārsta ir jāgaida, lai ārsta izskaidro, tas ir muļķības, tu vienkārši vakcinē un tici. Un tad arī bija ļoti daudz dažādu faktu parādīt, kā tās visas schēmas strādā. Un tad man likās, tas ir interesanti, es arī gribētu kaut ko tādu Latvijā aizdarīt. Un apkopojot to visu kopā, gan redzot to, kas notiek pandēmijas laikā, cik cilvēki ir emocionāli pavalkās uz visādām lietām, lielām daļām muļķībām. Un šīs sabiedrisko Zviedrijas filmu man tā kā lika par to domāt. Un trešais tie ir merkantīls. Es biju nogurusi taisīt rakstus, kurus neviens vairs mūsdienās nelasa, jo nav laiks. Man gribēs pašai pamēģināt jaunus formātus. Un tas ir tas, ko es šobrīd redzu no mūsu starptautiskajiem pētnieciskās žurnālistikas kolēģiem, ka visi mēģina ietekmēt uz filmu formātu. Mēs šobrīd konkurējam nevis ar Latvijas televīziju vai TV3, piemēram, mēs konkurējam ar Netflixu. Mums ir jādomā jau šādā līmenī, kā saistošā veidā pasniegt informāciju. Šie tie trīs galvenie faktori. Ok. Tu paties vakcināt, ja? Jā. Ok. Droši vien arī, lai visiem ir skaidrs, lai tevi skaidrs, es arī esmu vakcinēts. Vai tu zini cilvēks, kur nav vakcinēti? Nav tavu paziņu lokā? Nē, manā paziņu lokā nav, bet... Man tūs ģimenes loceklis negrib taisīt to revakcināciju. Viņš ir vecuma riska grupā, ka viņam tas būtu jādara, bet es pateicu, ka es par viņu uztraucos, bet nu, tā ir viņa izvēle. Drīzāk, tu respektēji viņa izvēle, ja? Jā. Jā. Ok, ok. Labi, tad karmas latviešu kontekstā, jo tā vakcinācija atkal tā ir liela tēma, kurā vajadzētu iet iekšā, kur mēs varam padzīvoties. Par karmas latviešiem, kas ir tas rezultāts? Tad, vai es pareizi saprotu, vienkārši mēģināšu apkopot, ka tu gribētu, lai cilvēki rūpīgāk izanalizē to, ko viņiem piedāvā, kā pakalpojumu, kā palīdzību, lai viņi tā kā ņem vairāk kaut kādas dažādas ir vairāk skeptiski? Es uzreiz teikšu, es neesmu pret ezotēriku. Es neesmu pret ezotēriku. Es pati esmu vairāk kāds nodarbojusies ar cigunu. Es esmu lasījusi ezotēriskās grāmatas, Lazarevu, Lūles, Vilmas. Es esmu bijusi Lūžņā pie mācītāja Rubeņa. Es esmu staigājusi pa oglēm, es esmu meditējusi, visu kaut ko esmu darījusi. Es domāju, ir cilvēki, kuri ir meklētāji, kuriem vajag to pašu izaugsmu. Man šķiet, ka tu esi tāds pats pēc cilvēciskās būtības. Bet es esmu pret to, ka kāds ļaunprātīgi sāk šo izmantot. Un ļaunprātība manā izpratnē ir tas, ka tu sāc cilvēkam teikt, nezinu, kādā krāsā tev mati jākrāso, ar ko tev ir jādraudzējās, vai tev ir jāvakcinē bērni, vai nav jāvakcinē bērni. Es esmu pret to, ka jā, tas tiek izmantots. Un es esmu par zinātni, pret kaut kādu pastāvošo kārtību, pret zinātni, un tas tiek izmantots tādos mērķos.
un es gribēju parādīt, kā tas notiek un kam tad pēc tam pievērst uzmanību. Man patīk mums, es nezinu, vai tev sanāca, cik daudz tu sanāca redzēt, bet mums ir sērija par dziedniekiem. Un man ļoti patika, ko teica onkoloģi un ārsti, ka mēs neesam pret to, ka mūsu pacienti iet un arī meklē dziednieku palīdzību, ka tu zini, ka tu esi smagi slims. Kamēr tas ir tā kā komplementāri, kā papildus. Tu dari to, ko tev saka ārsts, un papildus dari vēl kaut ko. Ja tas nekaitē tam, ko tev ārsts iesaka, bet mēs esam pret alternatīvu ārstēšanu, ka tu vairs neesi uz ķīmijterapiju, bet tu ej tikai pie kaut kāda dziednieka, meditē, dzer kaut kādus tur suliņus un uzskat, ka tas tev izārstēs. Un tāpēc uzskat, ka šis, kamēr tu izmantosat arī kā tādu komplementāro metodu, tas ir ļoti okay. Tad, kad tu sāc stāstīt, ka tev ir jādara visu kaut kādas lietas, kas ir pretrunā ar tavu bērnu vai tev pašu veselību vai sabiedrības drošību, tad, manuprāt, tas nav okay. Un Latvijā, manuprāt, arī, ko rāca ar tautas, ka kaut kādu pētījumu, cik tie dati ir pieejami, ka mēs esam ļoti, latvieši ļoti pavalkamies uz šādām lietām. Un man gribējās par to sacelt kaut kādu mazu vētru un likt cilvēkiem par to padomāt. Ok, tad ir dažas lietas, kuras uzreiz varu pateikt, ka personiski ļoti piekrīt kaut kādiem aspektiem, tāpēc, ka es esmu izceļojies pa ļoti daudz, es kaut kur redzēju visā, es esmu redzējis visādus guru un dziedniekus un ārstus un vēl visu kaut ko tamlīdzīgu, un es esmu redzējis ļoti daudz kuku starp tiem. Tur tiešām ir daudz kuku visādi bijuši. Tāpēc šā laikā es esmu redzējis arī jaudīgus cilvēkus, un man šeit parādās tas viens aspekts par to uztveri, ka viens piemērs, kas ļoti cilvēks bija tā kā iekustinājis, bija žurnāls ir, un tur bija šis virsraksts, vienkārši viena lieta, virsraksts, kas saucās, ja tu atgādinās, lūdzu, visi guru, ko viņi dara, dzen bedrē? Jā, kaut kā tā, dzen cilvēku uz bedrē, man šķiet. Un te es saprotu, ka kaut kas bija uzrakstījis tev sociālos tīklos par to, ka viņš bija pārstājis iedzināties pie vārda visi. Restīvi, ka šis apkopojums, un tagad ir jautājums, vai tas, vai tu to pateici, ja tas bija žurnāli ir interpretācija, ka visi guru, jo tāpēc, ka tiešām, ja mēs liekam visus vienā maisā, tad tas principā ir destruktīvi, tas vienkārši liecina par, tā principā ir nekomunikācijas forma, nu ja tā padomā. Tā bija tas bija tavs citācija, bet tas bija no žurnāls ir tur paņēma un vienkārši skatījās priekš clickbait bišķiņ vairāk. Es nedomāju, tas pat bija klikbaits, es domāju, ka varbūt, nu, man gribas aizstāvēt kolēģis, tā kā es pazīstu tie ir kolēģis, mēs kopā kādreiz visi dienā strādājam, es domāju, tā bija vienkārši, šis ir tas gadījums, ka tu nepadomā, ka vienam vārdam var būt tāda nozīme, ka viņš izmaina, ka tu vienkārši, intervija notiek pēdējā brīdī, fotografija ir pēdējā brīdī, es domāju, nu, tu zini, tu kādreiz esi bijis runās, kā to rutīnu, tev ir jāuztais vāks, uzliec vienkārši teikumu, Un tas teksts paši, es pēc tam pati gāju un lasīju, kā tas ir īstā tekstā, es vairs neatcerējos, bet tas teksts bija tāds, ka tas, ko sīkot to stāstīja, ir cilvēki, kas tev stāst, kā ir jādzīvo, kas tev tīro Putina noskandina, jā, un kremlicismu, ka Ukraiņi paši ir vainīgi un ka biolaboratorijas ir tās, kāpēc Krievu uzbērk. Un tad es pēc šī saku, un visi šie guru, nu ar domu, ka visi šie guru, kas šo dara, dzen cilvēku uz bedrē. Nu, ir paņēma, ja tu neredzi to tekstu pirms tam, ko es esmu teikusi, jā, un uzliec tikai to visi guru dzen bedrē, nu tad viņš sanāk out of context, nu citā kontekstā uzreiz. Jā, bet es negribu vainot kolēģis, tas vienkārši gadījumā darījām, kā vien, nu sanāca kā vienmēr, jā. Es nedomāju, ka tas bija clickbaits, jo ir, nu nav clickbaits, es gribu tomēr viņus aizstāvēt. Sanāca stulbi. Šis laikam ir ļoti precīzs apzīmējums, jo arī, nu, es tevi, kā lai te pasaka, zinot Neliju, tad jau skaidrs, ka viņa cenšas izdarīt pēc labākās sirdsapziņas un tā tālāk. Projām te ir jādams, laikam, par niansēm, par profesionālām niansēm, kas tā esam milzīgu, milzīgu ietekmu uz kaut ko, jā. Nu tā. Jā. Un šie konteksti izējot no kontekstiem, tad šis tiešām maina, jo man bija burtiski saruna ar diviem cilvēkiem, trijiem cilvēkiem, kuriem es laikam pieminu, ka es runāšos ar tevi, un tad, no labi, pirms mēs saka, es runāšos ar Igaunijas prezidentu Ilvesu, es paprasīju arī te kaut kādiem cilvēkiem, lai man kaut ko ieprasa, ko pateikt, Ventu Sīlus, tu iesaka šito, un tas cilvēks iesaka kaut ko šito, tad es pateicu, ka es runāšos ar tevi, tur bija vētra, tur bija burtiski, tur bija kaut kas tamlīdzīgs, es nebija redzējis kaut kādas savus senus čomus tik emocionālus. Un viena no tām lietām bija tā žurnāla ir intervija, kur tas sākums ir, burtiski tas sākums. Jā. Un es jums saku, tu tālāk tā sērijas esi redzējis? Nē, es pat zinu, ka es nevarēšu paskatīties. Un tas ir iedomājies, kā spēlē loma, un tas ir stāsts arī, teiksim, visiem žurnālistiem kā tādiem, cik viens vārds, nu, viņš tiešām taisa to lietu, un ir sevišķi, ja cilvēki ir emocionāli par kaut ko, un es esmu redzējis, es biju ļoti dziļi iegājis tajās visās garīgajās lietās, un es redzu, cik tie cilvēki paliek emocionāli, cik es pats paliek emocionāls, un es palieku irracionāls. Es vairāk aiziet tādās sajūtas,
politiskā pasaulē, un es, man tas tāds, kritiskais domāšanas elements, viņš politiski aizpeld, un viņš paliek nu, caur tādām idejām. Un, jā, bet es pieļauju, ka šiem cilvēkiem jau tāpat pirms tam nebija simpātiski. Tā kā viņi varbūt ieraudzīja to teikumu, tas bija tā kā, nezinu, tas vai pēdējais piliens, jo ja mēs būtu tā kā uz vienas lapas un kaut ko runāt un darīt, un tad viņi ieraudzītu šo, viņi tāpat izlasītu, lai saprastu, vai tiešām Spriņģi kaut ko tādu varēja teikt un tā arī domāt. Bet ja šis viņiem uzreiz jau bija, lai es pat nelasīšu tālāk, jo man šis virsraksts vienkārši atbiedē. Nu, es domāju, ka tas tāpat viņiem jau nebija simpātiski, viņiem ir jau uzskats, kāda es esmu un ko no manis sagaidīt. Klausies, es nebūtu tik fatalistisks, varbūt es esmu optimists, jo man liekas, ka tie cilvēki, ja tu zinātu šos cilvēkus, un man liekas, ka daži no labi no viņiem tu zini, tāpēc, ka tie ir, man liekas, ka Latvijā zinām cilvēki. Tur ir cits jautājums par to, ka skaidrs, ka tas priekšstats būvējās ilgtermiņā, un es laikam vienkārši, es gribētu visiem vienkārši žurnālistiem skaļi lūdzu atkārtot. Jūs nezināt, ko jūs spēlēties. Nu, dažkārt ir šīs mazās lietas, mums ir labi sirds nodomi, bet dažkārt mēs nezinām, kādu, kas tur notiekās tālāk. Un zin kā, ja mēs aizējām tad vēl apakaļ... Bišķi... Jā, bet klausies, bet viesti, tu pats mēs sākumā teica, runājām ar tiešiem vārdiem, runājām to, ko mēs domājam. Un tas, ko tu man tagad saki, es esmu piefiksējis. Es nedaudz cits, es esmu pamanījis kā žurnālists, cik ļoti vispārīgs teksts pirms sociālās medijos raksta politiķi. Kad ienāk politikā tikko, viņi raksta ļoti tieši atklāti, pēc tam viņi sāk tikai retvītot citus. Es atrašu, no, kas gatavojos viens pret viens raidījumam, ka man nav foršu citātu, ko paņemt no šiem politiķiem, no Twitter, piemēram. Un tas, ko tu tagad saki, tad šeit sākās pašcenzūra, jo es zinu, ja es pateikšu šo teikumu, kā domās šī grupa, tad būs šī grupa, kas šo teiks, uzsvers pilnīgi vēl savādāk, ja es ieliku šo vienu vārdu, būs trešā grupa, kas uzsvers vēl savādāk, un sorry, te ir tas, kur mēs sākam runāt ar apaļām frāzēm, un vispār neviens ar nesakam to, ko mēs domājam. Tāpēc, ka šī tava grupa, tie tavi cilvēki ieraudzīs šo manu teikumu šādā gaismā, bet tikpat labi arī man rakstīja citi cilvēki un teica, kāpēc tu biji tik maiga. Un viņam makā būs pilnīgi kaut kāds cits viedoklis. Tāpēc šis ir ļoti triki. Es saprotu, pat, ko tu runā, un es apzinos, un es ļoti bieži piedomāju, bet es biežāk piefiksēju, ka es vispār vairs neko neuzrakstu un neko nepasaku. Tieši tāpēc, ka es zinu, cik dažādīgi man pēc tam visi rakstīs un teiks, tu esi tā, tu esi šitā. Šis arī daļai tas, kāpēc es nogurnu viens pret vienu. Tas nebija iemesls, ka galvenais, kāpēc es aizgāju, jo man palika garlaicīgi, un es redzēju, ka es ar Baltijas darbu var darīt vairāk. Bet šis viens no iemesliem, ka ir raidījums, un kāpēc tam man, un tikpat agresīvi man draugi man uzbruka, kāpēc tu nepaprasīsi stingrāk šo jautājumu, un cita kā man nobrauc, kā Spriņģi uzbruka tur tā un tā. Tāpēc šo, ko tu man saki, es saprotu, ko tu man saki, un es dzirdu, bet tu nekad neuzrakstīs tā, ka būs labi visiem. Apsties, tu ļoti labi sapzīši to šobrīd noformulēji, tāpēc, ka es tev ļoti piekrītu. Mums vajag mācīties runāt, teikt sevi, mums būtu vajag identiskiem. Es šī gadījumā mans komentārs bija tieši par virsrakstu. Tieši par virsrakstu. Jo, rekur interesanta lieta. Tad man ļoti gribās, lai šīs ezotēriskās un garīgās pasaules cilvēki nenorobežojās vispār no kaut kādiem zinātnes datiem, lai viņi ir atvērti tam visam un lai skeptikafē cilvēki nenorobežojās no tā, kas notiek tajā garīgajā pasaulē. Es pateikšu piemēru, dažkārt es saku, tad man ļoti patīk Twitterī Šmaragda Magda. Man liekas, tik šarmanti, ko viņi tur ķiķinās un darās pa visām šitām, kā viņi sakojām, tām visām čakrām un tā tālāk. Man sirdī bija piemērs, bija nesen Āzijā un es no rītiem gāju skodām jogām un tur bija trīs skolotāji. Meitene, kas bija vadītāja tam kompleksam, viņa bija ļoti, ļoti laba. Tiešām laba jogas pasniedzēja, tad viņas vīrs bija bišķiņ švakāks un tad bija kaut kas tāds, ko vīrs teica, tas būs ģeniāls pasniedzējs, tas būs fantastisks jogas pasniedzējs, you will be blown away, you know, this is fantastic. Un tas bija tāds kuku, tas bija tāds sviests, nu tas čalīts, viņš nezināja, ko viņš runāja. Nu labi, tas, ka no augstprātīgi no mans puses, bet nu tiešām ritīgs kuku. Un ka, nu, likaši redzēt, ka ir tiešām tie dažādie cilvēki, kas ir dažādās jomās un tā tālāk. Klausies, pa karums latviešiem, viens jautājums par atskaites sistēmu. Kāda ir atskaites sistēma tavuprāt, tad ir ļoti grūti šajās metafiziskajās jomās uzlikt kaut kādus standartus, vai ne? Tā tev nav matemātika, kur ir kaut kāds cipars galā, tā tev nav kaut kāda tur tas un tas, bet kas ir tas standarts, ko var uzlikt, kā tev liekas, pēc kā varētu mērīt, vai šis dziednieks, vai šis ārsts, kas ir tur vai kaut ko manifestēšana sludinošs cilvēks, ka viņš tā kā ir akceptējams kā korekts. Ko pie kādiem secinājumiem jūs esat nonākuši? Viens ir tas, ko es jau teicu, ja viņš, ja tu pirmkārt to, ja tā pati metoda, ja viņš nesaka tur, nē, vispār pie ārsta, viss medicīna slikta, tā ir big pharma, nē, ja tev ir vēzis, nāc te, kur sēdi mežā, meditēsi, un es tev izārstēšu vēzi. Tas ir, ja tev iesaka novirsts no tradicionālās medicīnas no tās ārstēšanās, tas ir viens no sarkanajiem karogiem. Otrs sarkanais karogs būtu tas, ko man patīk, kā teica psihiatri, viņa atvainojas Dai Katrīna Bitāna, kur mums izmantot vienā sērijā, ja skolotājs uzskata sevi par dievu, ka viņš ir kaut kas augstāks, ja?
nu, Dievs arā plašākā nozīmē. Domājot par vārdiem, ko tu man teici, ja? Es nedomāju, kā Dievu kā tādu, bet ka man tur kosmosu čenelē informāciju, es redzu, ka tev ir jādara šitā, ja? Ja tu uzskati sevi par augstāku par mani, kurš pie tevis ir atnācis, man tas arī būtu jau tāds brīdinājums. Tad, ir, ja tev saka, kā tev ir jādara, nevis uzklausam, pasaka variantus vai izsaka viedokli, bet tev ir jādara tā un tā un tā, neviens to nevar arī līdzīgi kā psiholoģijā to tieši nedara, tā es domāju, ka arī guru tas nebūtu jādara, jāsaka, kā tev būtu jādzīvo konkrēti un vēl kaut kā. Okay. Tā kā tas būtu no tiem guru. Man tieši tikko bija intervija ar Miksonu, es gribu pēdējā sērijā, jo viņš man runāja, ko Basau, kas ir influencer, kas ir tā kā kaut kas cits, ja tas nav gluži. Es dalu divās jomās, es dalu ezotērika, kas ir tā kā vecā skola, kur ir retrīti, enerģijas un čakras, un tad ir maģiskā domāšana, nu, kur mēs manifestējam, vizualizējam un tad ejam uz to mērķi. Un šajā no tās maģiskās domāšanas puses bija, kur Kubasovs Diānas kurs par, kā kļūt par iemīlēt sevi un dievieti un tā tālāk. Un toreiz, kad es intervēju Miksonu priekš tās sērijas, viņš kaut kā izmeta garām ejot, nu, varbūt būtu loģiski, piemēram, šīs kursu vadītājas, kurām nav izglītība psiholoģijā vēl kaut kā, un viņas nezina tos klientus, kā atpazīt kaut kādas problēmas, ja viņas kaut kādā kursā iedot kaut kādu testu, ko aizpildīt un pateikt, tev nevajag nākt šeit pēc uzrāviena, pēc būstiņa, tev ir reāli potenciāli problēmas, varbūt vajag pie psihiatra vai vēl kaut kur citur. Bet es tikko zvanīju Miksonu, lai viņš man atkārto šopriekš pēdējā sērijas, un viņš saka, ka viņš īstas galam arī to neuzskata par tādu risinājumu, jo tā pati kursu vadītāja arī nespējas īsti pateikt, vai cik nopietnis tas tests ir, un vai tev ir jāiet, vai tur nav jāiet. Tāpēc grūti atbildēt uz šo jautājumu, bet tie galvenie būtu tie karo, ko es tev nosaucu. Mhm. Starp citu, te mēs aizējām vispār uz jautājumu par tādu kvalitāti, jo tas, ko es saprotu, un es esmu pats par to atdūries, ka es esmu redzējis, nu, es esmu redzējis dažādas skolotājas, labākas, sliktākas, ko es tev teicu, un man tas lielais pārdzīvojums ir tāds, ka, nu, kā to liekas no zinātnes šī flanga, ja mēs varam teikt no skeptika fē flanga, es nezinu, ka es tā varbūt vispārinu šobrīd, es tagad vispārinu, jā, fiksēju, kad es tagad lietoju pārāk lielu tādu kaut kādu tādu birku, bet, ka, apsties, akadēmiskajā izglītībā es esmu redzējis to, kad ir, nu, teiksim, tev bija pētījums arī par skolām, skolu kvalitāti, vai ne, un ka cik ir tādi skolotāji, kas tiešām labi profesionāli izdara savu darbu, tad visiem augstākās izglītības, visiem tā kā ir visi dokumenti kārtībā, bet, nu, nezinu, tas, ko es tā prasot cilvēkiem, 30 līdz 50% skolotāji izdara tiešām labi savu darbu. Un te ir 50% ar visiem augstākās izglītības diplomiem, kuri nevar tā kā, nu, dabūt gatavu to, kad bērni var justies labi klasēs, ka bērni iegūs mācību vielu, un par to metafizisko auditoriju tur ir tas pats, ka tur vienmēr būs kuku, un tur vienmēr būs kaut kādi ļoti jaudīgi cilvēki. Un tad man ir tas klasiskais tās, ko es vienmēr parasti saku, lūdzu mēģiniet paši sajust un esiet tiešām uzmanīgi no tā, ka jums liek izdarīt radikālas dzīves izvēles. Nu, piemēram. Šīnī gadījumā par to zinātnes pasauli, man ir arī piņšpār tāds bišķiņ bažas par to, ka nu, visi tie ezoteristi ir vienā maisā samesti. Nu tā. Un tavas sērijas, kas zīmīgi, tagad, lai saprast visu pārējā, es nostīju tavas sērijas, Olti bija režisors, jālaikam tavas sērijām, Cepur nost, ļoti labs darbs, tiešām profesionāli, tas, kā es skatos, kā es to uzbūvējuši, nu, tiešām, nu, kā production ļoti labs darbs iztaisīts un tā tālāk. Jūs bijāt samērīgāki, pēc tam, kad man pabrīdināja par to, ka Dievs Ingi tāda un tādēļ es skatījos arī uz to, nu, es nostījos divu pusi, laikam, trīs sērijas, paldies, ka tu atsūtīji, ka jūs bijāt samērīgi par to, ka nebija kategorisms kā tāds. Tas ir jautājums, vai tu gribētu, ka šīs abas pasaules, tā kā, vai tavu sēri rezultātā viņas varētu tuvināties un runāties vienu otru, būt atvērtākas, ja viņas tā kā nošķiļās un to, ko tu teici, ka, nu, tagad, ja man cilvēks nerespektē, tad viņš arī, nu, taču neieklausīsies un tā kā vēl vairāk norobežosies. Bet reiz tu pats pateici, mums tas mērķis bija, ka mēs neesam kategoriski. Tas bija tas, ko Uģis Solti pateica, un viņš ik pa laikam, protams, man nāk ar attieksmes jautājumu vai frāzes, viņš visu cērt nost. Un mums pat ir bijis tā, ka mums ir cilvēki teikuši, ielieciet beigās konkrēti secinājumus, kas ir labi un kas ir slikti šajā. Un te ir tas, ka mēs pasakam, nē, mēs speciāli neliksim beigās secinājumus, jo katrs uzsver savu, un tieši tāpēc, ka mēs negribam atbērdīt ar šo savu kategorismu, kas ir pareizi un kas nav. Nu, tieši tāpēc ir domlētā otra puse, kas ir kategoriska pret mums, lai mēs viņus momentāli nepazaudātu, lai viņi arī paskatās un lai viņi ieklausās tajā. Tāpēc mums ir tas mērķis, ka mēs nesakam, to esi idiots un šitie visi ir pareizie. Mēs cenšamies apzināt nelikt to kategorismu iekšā. Bet šobrīd ir grūti tas, ka tu runā ar uz lielos jēdienus, tu kā visi ezotēriķi. Bet pastamies, ja mēs paņemam konkrētās pašas sērijas, nu, no tādiem ezotēriķiem vairāk varētu pieskatīt to pašu ķirpu, kas bija pirmā sērija. Ja? Kur ir problēma ar to ar ķirpu? Protams, ne jau problēma tajā kaku mērīšanā. Tas ir tāds, kas ir seksija, ko cilvēki apskatīsies, ja tāpēc, ka rekā tur, reko viņi tur dara.
Bet es gribēju šajā sērijā parādīt, ka šies influenceris nekritiski aicinot šo cilvēku uz visu kaut kur pie sevis, dod viņam leģitimitāti, dod viņam platformu. Un es arī skatoties cauri analizētos Čirpa video materiālus no vecāka laika līdz šodien, es redzu, kā viņš aug, un viņam lūk aug šis dieva fenomens. Tas, ko es tev teicu, ka tu sāc vērtēt sev kā tādu guru, viņš atnāk uz dāmu klubī, viņš jau kūst no laimes, ka viņam ir šie uzmanība un ka viņi klausās. Un te ir tā bīstamība, kur tu aizēji tālāk, un tad tu kļūsti lēnām vakcīnu skeptiķis, tu kļūsti pret sistēmu kaut kādu, tu sāc atzīt savus reptiļu teorijas un vēl kaut ko. Un man prāt, tas ir bīstam pret bērnu veselību, jo pēc tam viņa aicina kaut kādiem šiem māmiņu klubiem un tikšanās, kur viņš, protams, viņa jau visu ļoti gudri, viņa jau nesaka nevakcinē bērns. Bet tā tik apzināta tehnika, tu nostās 90% faktors, kāpēc vakcīnas ir sliktas, jo viss ir big pharma, sistēma ir būvēta tikai tā, lai patērētu naudu un ārstētu mums ir ielaistās slimības. Es savus bērnus nevakcinēšu un beigās, bet nu dariet paši, kā jūs gribat. Tā ir apzināta uzmanības novēršanas, atbildības novēršanas tehnika pašam no sevis, un tas arī bija ļoti labi tajā Zviedrijas kolēģu filmā, ko es tev minēju, jo viņi arī aizbrauc pie Amerika, uz Ameriku iefiltrējās pie tiem antivaksariem, un tur šīs antivaksara kustības PR sievietes stāsta, kā runāt ar vecākiem, kā pievilināt sev sekotājs. Notiekums numur viens, nekad nesaki kategoriski nevakcinēju savu bērnu. Sāc ar jautājumiem, bet vai tu zini, ka šī vakcīna ir droša tavam bērnam? Vai tu zini, ka tev nebūs blaknes? Vai tu esi veikus pietiekam priekšspēju? Sāc sēt šaubas un tad lēnām tu savaņģo tos cilvēkus. Un es nezinu, cik apzināto dara mūsēja, bet es ļoti redzu, kā tās taktikas tiek izmantotas arī pie mums. Vai, piemēram, sērija, kas būs rītdien iesgaisā, tāpēc viņi neredzēja, un mēs jārunā tā kā par nākotnes formu, ja, bet kur arī ir sieviete, kas stās par sievišķām enerģijām, urgstības, manuprāt, varētu būt pat pārdotāko grāmatu, ko izdevusi latviešu autors kopš neatkarības atgūšanas, Latvijas Karme, Inta Blūme, ja. Un tad viņi rīko slēgtos čatiņus, kurā viņai kosmos stāsts, kas notiek Ukrainā, un viņi atlaiž tiero Ukraiņu Krievu propagandu, Kremļa propagandu šajā gadījumā. Un tas, man liekas, ir ļoti bīstami sabiedrības drošībai. Un tur ir eksperts, manuprāt, ļoti labi pasaka, šādā veidā mēs audzinām nedomājuši aitu baru, kurš sakotam savam līderim, un līderis saka, ka ir šādi. Un man ir vēl viens liels iebildums arī, ja tu man iedevu vārdu, ja? Pret šito visu nepatērējiet mēdijas, jo mēdija viss ir negatīvs. Un tad es skatos tā pati Inta Blūme vai vēl tur viena cita koče, kas jau mums ir bijusi. Es nepatērēju mēdijas, tur viss ir negatīvs, es 10 gadus neko neesmu skatījusies, bet ir upš, karš ir sācies, vai rekā atlaižu visu tos Kremļa tekstus, un kas viņai saka, bet jūs zināt, ka jūs runājat Kremļa propagandu? Nē, es to nezināju. Un varbūt tāpēc vajag pasīties tos mēdijas, okei, okay, tev nepatīk Spriņģi, tev nepatīk Domburs, vēl kaut kas izvēlies vienu mēdiju, lasi kaut vai akadēmiskus darbus, un tev nebūs pārsteigums par to, kas notiek šobrīd pasaulē. Savādāk tāpat Inta Blūme slavina kaut kādu, negrib popularizēt, neminējušu vārdu, savu guru, kurš braukā pa šādām Balkānu un Krievisku runājošām valstīm, atlaiž tiero Kremļa propagandu, izdot grāmatas, kuras redz viena cita mūsu influencere, stāsta par šo grāmatu. Ārprāts, viņš taču ir tāds pareizs, jo šī grāmata sarakstīta uz 5 gadiem un notiek viss tas, ko viņš tajā grāmatā tur ir sarakstījis. Un uz to man ir reāli dusmas. Domāju, ja tu būtu sekojis līdz notiekošajiem mēdījos, tad tu zināt, ka to visu jau mēdīja rakstīja arī pirms tiem 5 gadiem. Bet tāpēc, ka uzbūvēt šitais nepatērēsim negatīvo enerģiju un visām negatīvām vibrācijām novērsīsimies, tu nezini reāli, kas notiek reālajā pasaulē, un tad tu klausies šitādas te pekstiņu stāsti, šis man tiešām sadusmo piedot. Es šī ir šobrīd mana attieksme, un tad tu nāc ārā un popularizē tālāk tādām pašām neteikšu kam. Okay. Šis ir tas, kas man dusmo. Tici tam. Es ticu, ka tev ir grūti brīži un vajag šo kopienu, un tu ir enerģijas un visas tās lietas. Tas ir pilnīgi ok, dari to, bet šis uzslāņojums, ja, ka tu sāc visu šitos sūrus apkārt stāstīt, tas ir tas, kas man sadusmo. Un man ir, tādā ziņā, man ir vienalga, ja kādu es te šī sadusmoju, jo es uzskatu par savu misiju, tie cilvēki, kuriem es riebjos, es tāpat riebšos, es nekļūšu viņiem labāka, bet es gribu pabrīdināt tos, kas ir potenciāli uz sliekšņiem, lai ieslīdētu tajā pasaulē. Tas, ka tu norobežosies no apkārtējās informācijas un sāks patērēt savu guru to informāciju, tu nekļūs brīvāks, tu nebūs laimīgāks, tu būsi vēl vairāk sasaistīts un tajā visā iekšā. Tikai informētība dod, nu, jā, dzīve nebūs vieglāk, bet, kad tu zinās informāciju, tu varēsi izdarīt pats savu lēmumu, tu varēsi pieņemt pats savu lēmumu. Un ir vēl viena lieta, ko esmu sapratusi, kas arī mans naivums ir bijis. Ir ļoti daudz cilvēku, kur negrib pieņemt paši tos savus lēmumus. Tāpēc, ka tas ir grūti, un ne visi ir tam gatavi. Un viņiem droši vien, viņi izvēlas vienmēr kādu skolotāju, kam sakot, kurš pasaka iedot to skaidro dzīvi.
Un es domāju, ka paliks tikai vēl grūtāk, jo dzīve paliek sarežģītāk dēļ visas globālās sasilšanas, dēļ, es domāju, šis pašie kā arī nacionālisms augošais. Es domāju, ka tikai pieaugs pieprasījums pēc skolotājiem, pēc ezotērikas un pēc guru. Un labi, tad lai tā būtu, bet tad vienkārši varbūt tas kādam būs iedabūs kaut kādu nu, sarkano karodziņu sarakstu, kam pievērst uzmanību. Okay. Tu pateici ļoti daudz lietas, kurām es varu piekrist. Es domāju, ka man draugi varētu būt pārsteigti par to, ka es saku, jā, es diezgan daudz lietām piekrītam, ko Igni saka. Man ir dekāds jautājums no otras puses. Vai tev bija plāns vai vajadzētu parādīt kādus šos metafizikas vai garīgos cilvēkus, kuriem kuri labi dara savu lietu? Mums redzam, no mēs runāt par metafiziskām lietām. Mums mērķis ir parādīt, kā tas tiek izmantots. Un kur varbūt sliktas sekas, no kā cilvēkiem uzmanīties. Tas, kas varbūt, kur es piekrītu kritikai, ka mums neparādās pašie cilvēki šajās sērijās. Nu, kurs tas ietekmē? Un es zinu, ka jā, ka tas būs tikai, mums būs arī tāda nākamā sērijas, kur parādīsies mammas, kas kaut ko izmanto no šī visi tur uz bērniem. Tieši, piemēram, tā pati Inta Blūma saka, ka bērni aņem ārā no sistēmas skolām, jo sistēmas skolas sagrāja bērnus, un viņi iesaka likt bērnus tālmācībā. Un mums ir psihoterapeits Nils Konstantīnos, kurš pasaka, ka tālmācība nav domāta šim mērķim. Un te ir arī viestra piedot uz vargus, ja? Tu sapratīsi šo. Un es saprotu to mammu problēmu, ja? Mums ir Latvijā ļoti daudz problēmu izglītības sistēmu. Mums ir sliktas skolas, ne visas, protams, es nevispāriem, ja? Bet, nu, vai slikti skolotāji. Bet risinājums, un te ir tas, kas man pārsteidz domājot par mūsu atviešu sabiedrību. Mums ir, mēs pa gadiem rasam par sliktu izglītību. Vai kādi vecāki ir izgājuši trēkā, lai atbalstītu kādu izglītības reformu? Nekā nav. Vienmēr ir klusums. Ja? Bet tā vietā, kas notiek? Mums ir aktīvi vecāki, kas dibina privātas skolas priekš saviem bērniem, un tad mums ir šādi ezotērisks vecāki, kas ņem savus bērnus ārā no skolām un lieka tālmācībā, piemēram. Un tiem ir atējams, pats wrong with our society, ja? Nu labi, es zinu, kas ir wrong, mēs esam visā mūsu pagātni, kas ir bijusi, bet šis ir tik nepareiz, manuprāt. Mums būtu tādā, lai iet ārā atbalstīt skolotāju streikos, lai viņiem būtu lielākas algas, atbalstīt skolu reformas. Mēs meklējam šos alternatīvos risinājumus šai brīdī, mēs nerisinām situāciju pēc būtības. Un šajā gadījumā mēs iestājas par tiem bērniem, kur ir tajā skolās un kuriem, lai viņi dabūtu to labo izglītību. Bet es aizgāju projām ar tā, ko tu man prasīji par tiem guru. Nu, sapratu, man tāpēc man nav mērķis runāt par metafiziskā. Mēs esam pietnieks, ka šunās man ir mērķis parādīt, kur ir problēma. Un darīt to tā kā saistošā veidā šajā gadījumā. Kā tev, man ir kaut kāda savu hipotēze, bet kā tev liekas, kāpēc ir cilvēki, kas rēģē tik sāpīgi uz šo? Jo, principā, nu, es domāju, ka visi tie arī mani čomi, bišķi noformulējuši domu, ka visi mani čomi, draugi, kuri bija nu, tā kā ļoti, ļoti emocionāli attiecībā par tevi, man liekas, ka viņi piekritīs tam, ka mēdz būt nu, ļoti, ļoti spekulatīvi cilvēki, kas tiešām dara slikti savu lietu. Tā kā gluži ir skolotāji, kas ir ar augstākās izglītības diplomiem, kas mēdz izdarīt slikti savu darbu, un ir kolosāls skolotājs, kas to pašu izdara, un tas pats ir tajā metafiziskajā pasaulē, ja, kur ir garīgie cilvēki un tā tālāk. Un ka šis ir tas leņķis, kur jūs ejat, viņš it kā ir, man liekas, ka ļoti svētīgs. Nu, tas tā kā es nezinu, nu, nepērciet to produktu, tāpēc, ka viņš to kaitīgs ir. Pieņemsim, nepērciet šo Coca-Cola, tāpēc, ka tur ir daudz cukuru, jūs negribat sačkrēt tur smadzenes un tā tālāk. Bet kāpēc tev liekas, ka šī uztvere izveidojusies tik smagnēja? Kāds varētu būt tas cēlonis? Es tā minēšu, kā piemēru, protams, ka mēs vēl neliekam, rekurits, tas ir labi, ko tas ir daudz palīdzējis, bet mums tā, es zinu, uz ko es aizgāju kā projām, tajā pēdējā sērijā, mums ir trīs sievietes, kas ir izmantojuši, vai joprojām izmanto vai no ezotēriku, vai šo maģiskos domāšanas šos piedāvājumus, un viņi stāst, kāpēc viņas to dara. Tiem taviem draugiem paziņām, ja viņi ir no šīs jomas, viņiem varbūt sāp tāpēc, ka viņiem šī tēma ir ļoti svarīga, viņi tajā tam tiešām tic, viņi darbojās, un viņi redz, ka šajā gadījumā nav proporcionāli tik daudz, tā kā rekurtus ir palīdzējis vai vēl kaut kā, ja tāpēc, ka mēs rādām problēmu, mēs esam pētnieciskie žurnālisti, tas nav izglītojuši raidījums par metafiziku vai vēl kaut ko tam līdzīgu. Es domāju, ļoti tas piemērs man Instagramā šobrīd tā kā ļoti skarbs komentārs raksta viena sieviete, kur ir ciguna trenere. Un viņa ļoti aizskār šī pēdējā epizode sērija par mediju atbildību, kuras pārģērbjos par dziednieci un uzvaros par ciguna treneri. Ja? Un es gribu nopārot ar neeksistējušu ciguna treneri interviju Latvijas medijos. Un eksperiments ir tikai par to, visu sēriju par to par mediju atbildību, cik daudz medijiem ir jābūt kritiskiem vai nekritiskiem, pasniedzot šādus te guru un tā tālāk. Bet tā sieviete man Instagramā raksta tikai par to, jūs izsmējat ciguni, jūs ņemgājaties par cilvēkiem. Nu, viņi ir uztvērusi pilnīgi kaut ko citu, un es saprotu, ka pēc, jo viņi ir ciguni treneri, tā ir viņas dzīves jēga, viņa tam tiešām tric, un tas, tāpēc viņai par to ļoti sāp.
Un es arī teicu, ka es neesmu pret ciguni, es pat esmu praktisējis, ja noņem visus nos tos ezotēriskos uzslāņojumus, nu, ko es esmu dzirdējis saistībā ar ciguni. Manuprāt, tā ir ļoti okay praksa, tā ļoti disciplinē, turēt to konkrēto pozu, darīt to regulāri, psiholoģiski, tas ir daļa meditācijas procesa. Tas ir okay, bet šajā gadījumā es nestāšos arī par ciguni, bet, protams, ka viņi kā no tās savas profesijas, viņai tas sāp. Tāpat kā man sāp, ka parādās kārtējais seriāls, kurā ir korumpēti žurnālisti, jo vienmēr žurnālisti ir korumpēti, nopirkti un vēl kaut kādas otru atceredu seriālus, kuros būtu žurnālisti, kas ir pozitīvi. Man arī sāp, ka tas tā parādās, bet nu, tāpēc es daru savu darbu un šajā sērijā mēs apzināti rādam arī izmeklēšanas procesu, lai nebūtu tik viegli pateikt, ka springdēja katru dienu zvana Soros vai Bills Gates un saka, par ko man būtu jātaisa. Es domāju, tu pats esi piedzīvojis šo stereotipus, ka mums priekšnieks maksā, saimnieks lieka vai vēl kāds ir nopietns žurnālists, kas ir tik populāri izplatīts priekšstats. Man arī tas sāp kā jomas pārstāvim. Klausies, ja domājies, tevi cilvēki nu, tā tieši prasījuši, vai tev Soros maksā, vai tev maksā cipu un tā tālāk. Tevi prasījuši cilvēki kaut kā tāda lietas? Nu, es to komentāros visu laiku redzu, ka Soros mums ir samaksājis un vēl kāds ir samaksājis. Vai, nu, ka vispār kāds jau par kaut ko maksā. Nu, ka tik, tas man pasaka, ka tik daudz cilvēku joprojām tic, nevis joprojām, bet uzskata, ka nekas nenotiek tāpat vien. Kas nevar darīt darbu, tāpēc tiešām es tam ticu, un tas ir svarīgi. Tāpēc, ka man ir kaut kāda slēptājas mērķis aiz tā visa. Diemžēl ļoti tas ir iekšā sabiedrībā. Ok. Vakcinācija. Tad viena lietiņa, kas ir stāsts bija par tiem faktčekiem, bija, vai es pareizi atceros, ka tev bija sadarbība ar Facebook, tādā ziņā, lai skatītos tos faktus, kas ir Facebook. Okay. Jā, mēs kā Rebaltika, mums ir līgums ar Facebook, ka mēs varam veikt šo faktčeku, un tad tās atzīmes parādās pie konkrētajām ziņām. Ok, vai tu vari atgādināt, kādus faktus tu čekoji, kas bija tās lietas, kur jūs mēģinājāt rabēt ārā? Kā tas strādā? Mums ir Facebook iedotā pieteka rīkam, kur mēs redzam ziņas, kas ir ļoti populāras, bet patiesībā atvieta tik maz, manuprāt, ka tur nekas daudz tajā rīkā neparādās. Mums pamatā cilvēku sūta, vai šis ir taisnība, vai šis ir taisnība. Un tad man kolēģi, kas to dara reāli, viņi arī skatās, ja šī ziņa tiešām ir ļoti daudz cilvēku šērojušies, ka tam ir vērts pievērst uzmanību, un tad viņi izvēlās to ziņu un liek klāt. Nu, tās savas atzīmes un novērtējums. Tas varbūt par jebkādu tēmu. Tur okay. Populārā tēma ezotērikas pasaulē, ka tās, varbūt tāpat no ezotērikas, bet sazvērestības teorija pasaulē, ka šitās, ka lidmašīnas lido un paliek tās baltās svītras debesīs, ka tās ir ķīmiskās trases, ja, kaut kas tāds. Nu, tas varbūt no tā līdz vakcīnām līdz, es pat nezinu, es tiešām. Okay, okay. Tad man viens konkrēts jautājums, vai bija arī tas, ka tur bija vienā brīdī parādījies jautājumi, vai tas tad vīrusa izcelsme nāk no Ķīnas, un vai arī tā informācija bija jācenzē? Tas bija pašā sākumā, kas parādījās pareizi, tad, kad vēl nebija zināms. Man liekas, ka sākumā, jā. Pēc, jā, un pēc tam, burtiski kaut kādu mēnesi, pēc tam Baidens iznāca ar to paziņojumu par to, ka viņi grib noskaidrot. Viņš ir izveidojis speciāli kaut kādu to vienību, kas mēģinās saprast to un tā jā. Jā, un tā vienība neiznāca beigās ar paziņojumu, ka tas ir nācis no Ķīnas vai tas nav no Ķīnas. Mēs izsakojam pēc tam arī līdz, tāpēc, ka sākumā bija satraukums, jā, mēs pasakam, tāpēc, ka iestāds oficiāli, kas to izmeklē un kas var izmeklēt, pasaka, ka ne, tas nav. Pēc tam iznāca Baidens un pateica, ka mēs izmeklēsim, un pēc tam izsakojot līdz tam, tik un tā viņi neiznāca ārā nepties, kas ir mākslīgi radīts vai izbeidz no Ķīnas laboratorijas vai kas bija tās pirmās teorijas. Bet man ir cits jautājums, vai tā bija arī tā informācija, kas tika ņemta no Facebook? Reku, piemēram, bija jautājums, cilvēks prasa. Jā, mēs to arī likām. Bet vēl viens būtis fakts, mēs neko neņemam nost. Mums nav tiesības, mums kā Ričaka komandai, mums nav tiesības nebanot, ne kaut ko izdzēst, ne noņemt. Mums fiziski nav tāda iespēja. Vienīgais, ko mēs varam, ir pielikt šo atzīmi, kas parādīsies pie tā konkrētā posta, vai ja tā ir bilde vai video, viņam ir tas blūrs, tad uzspied, un tu tik un tā redzi oriģinālo saturu. Mēs, Rebaltika, neko nevaram noņemt. Mums nav iespējas tādas no Facebook. Ja jūs to nevarat noņemt, kāds sist to noņem pēc tam Facebookā vai kā? Jā, tāpēc, ka šis ir klasiskākais mīts, ko es visu laiku stāstu visiem. Bet tagad tas ir mazinājies, arī uzskaties, sazvērnieki arī jau to ir sapratuši paši. Pirmkārt, lielākā, kas ir problēma arī leģit saturam, tā nav tikai sazvērniekiem, arī mūsu pašu saturs ir daudz mazāk redzams šobrīd, jo par mums ziņo. Tāpēc, ka ir, pirmkārt, to visu dara Facebook algoritmi. Viņu uz atslēgas vārdiem vai vēl kaut kā viņi jau reaģē, kaut ko samazina vai noņem nost. Tad nākamais ir speciāli content moderators, viņi saucās. Mēs esam faktčekeri, faktu pārbaudītāji, un tad ir satura pārbaudītāji, kas skatās, vai tiek ievērot Facebook pašu tie noteikumi, tur sexual harassment, rasisms un visas šīs lietas.
Un es nekad arī pat arī neesmu sapratusi, jo man arī sāp šī tēma konkrētām citām vietām. Cik tad ir tie cilvēki Latvijā, kas pārzina latviešu valodu un kas sako šim līdzi un arī var konceptuāli izvēlēties? Es tieši pagājušā nedēļa biju Madridē, kur bija kaut Facebook pasākums un es prasīju, tad cik jums ir tādi cilvēki, es gribētu zināt šī cilvēku vārdu, kaut vai tas ir valsts noslēpums, kurš to reāli pie mums dara? Mēs nezinām to, es nezinu. Viņi vienmēr atbild publiskos tādos sazvanos, ka jā, mums ir tādi cilvēki, kas to dara, bet cik viņi ir, kā viņi to dara, es nezinu. Jo man reizēm ļoti leģit, man paziņas raksta, kur man bija ļoti, šobrīd lielākā problēma ir par karu Ukrainā, ka Facebooks ļoti daudz arī mūsu pašiem izdzītajiem žurnālistiem, gan no Krievijas, gan Ukrainas, Moldovas, viņi ņem Facebooks jau nost vienkārši saturu, kurā mēs rādam, viņi rāda Krievas vērības, tāpēc, un tu vari mēnešiem sarakstīties ar Facebooku, un nekas nemainās, un vienkārši tā Facebook lapa, tam mēdiem tiek redzamība tiek samazināta, tāpēc, ka ir vienkārši aizmuguri algoritms, tur nav cilvēciskās būtnes, un to nevar ko sarunāties. Tā kā šī problēma, ko izjūtas aizvērsta teorija izplatītāji, mums tā kā īstajiem mēdījiem ir tieši tāda pati problēma. Mēs neesam īpaši privileģēti. No Facebooks ir ļoti garš milzīgs stāsts. Es izlasīju to grāmatu par Zuckerbergu, tur man liekas civilizācijai šobrīd nav īsti paveicies tieši ar šo mediju kā tādu. Bet es gribētu atrast vienlais arī tā kā nedaudz attaisnot Facebooku, viņi tomēr ir daudz ko darījuši. Tas, ka šobrīd nav redzams tā kā legit, nezinu, kā būtu pareizi, tā kā leģitīmais saturs, jā. Arī jautājums, kas kuram ir leģitīms, jā. To pašu saturs par Ukrainu, par Krieviju tiek piram noņemts nost. Nu, tas pieredz, ka Facebooks tomēr kaut ko dara, jautājums, cik viņi to veiksmīgi dara, ja visiem tiem algoritmiem, ka tur nav cilvēciskās būtnes. Bet tas, ko mēs redzam, ka Facebookā ir tas propagandas saturs daudz samazinājies, šobrīd jo viss ir aizgājis uz Telegramu. Un jautājums ir, Telegramā vispār ir zaļā zāle, ja? Tur dar viss, ko tu vien vēlies, tur nav nekādas cenzūras, ne pašcenzūras. Jā, nu vienbrīd Facebookā bija reāli 80 tūkstoši, fiziski 80 tūkstoši cilvēki, kas skatījās postus, vai tur ir vai nav. Man liekas, bija... Jā, bet tur ir, bet cik tur ir miljārds, cik tur ir tev posti vispār par to... dienā? Ja, ja, katrā ziņā tas vienmēr aiziet uz jautājumu, kā tas tiek implementēts un tā tālāk. Bet klausies, aiziet vēlreiz, man viens jautājums parādījās tajā Covid laikā, kāpēc vajadzēja likt šo atzīmi par to, ka, teiksim, jautājums vai Covid ir izcēlējis no Ķīnas, vai viņš ir banojams jautājums? Domā, kāpēc viņu banoja? Kāpēc likat to atzīmi? Tas, ko, jā, tas, ko es saprotu, ka arī tāds ļoti vienkāršs jautājums. Tiksim, kā, no kurienes ir izcēlesme? Savulaik bija 1918. Gadā bija Spāņu gripa. Nu, kā no Spānijas izcēlās Spāņu gripa. Kaut kādā brīdī, tas, ko es saprotu, bija arī tā, kā, tā cenzūra vai tā, šī atzīme pie tā, kā kāds cilvēks jā. Prasa, vai gadījumā tas nav no Ķīnas, un ka arī šī informācija tā kā sanāk tika cenzēta. Jā, mēs likām pie tā atzīmes, ka to bija ļoti daudz informācijas par to, ka šis ir mākslīgi radīts vīrus, izbēdz tādā cilvēku valodā no laboratorijas, un attiecīgi iestādes, kurām ir iespēja to pārbaudīt, teica, ka tā nav taisnība. Mēs jau kā faktu pārbaudītāji neizdomājam paši, mēs atcaucamies uz autoritīviem avotiem, kas saka to un to, un tad tā situācija mainījās, tāpēc, ka Baidena administrācija iznāca un pateica, mēs pārbaudīsim, kas, protams, nolika mūs ļoti neērtā situācijā faktu pārbaudītājs, jo mēs Uz ko tad vēl mēs paļausimies pārbaudot to informāciju vai atsaucoties uz kaut ko? Klausies, un šī ir viena no tām, man liekas, ka viss sarežģītākajām lietām, ko es varu iedomāties tā no malas vērojot tavu darbību, ka šī principā bija cenzūra informācijas plūsmai, kuras mērķis bija veicināt, piemēram, to, lai nav dezinformācija, lai tur ir vakcinētība lielāka apvērums, lai cilvēki tā kā neiet, bet man aizdomas ir, ka tas radīja tieši pretēju efektu. Pateikšu piemēru, man vakar viens no čomiem teica, ka tajā brīdī, kad viņš, nu tur bija vēl kaut kāda aspekta par to, ka viņš domāja vakcinēties vai nevakcinēties. Viņš ir tāds racionāls cilvēks un tā tālāk salīdzinoši racionāls cilvēks, tiešām tur galīgi nav kāds antivakseris un tā tālāk, bet viņš saka, ka tajā brīdī, kad tika pateikts, ka visi, kas mēģina saprast vispār konspirācijas teorijas, ka tas ir no Ķīnas, visi, kas mēģina kaut ko tur šitā darīties, visi principā ir kaut kādi viņa vārdi, tad otrā šķiras cilvēki, kuri tur neko nesaprot un tā tālāk projām. Un vēl tā analoģija, ka šī cenzēšana atgādina Padomju Savienību par to, ka nevar vienkārši būt informācijas plūsma, kas principā man liekas ir leģitīms jautājums. Pagaid, nu, varbūt viņš ir izcēlējis no Japānas, varbūt viņš no Ķīnas izcēlējis. Kāpēc mums šis jācenzē un rodās šī akal šī kaut kāda tā aprest, ja, tā orvelianisma kaut kāda sajūta cilvēkiem, un viņam nākā protests, un viņš pateica, ka principā piedodams, es citēšu viņu, ka principā Ingas dēļ es principā nevakcinējos. Tas ir stāsts par komunikāciju, piedod, es tagad citēju, tas jā, ir, nu tā. Jā, jā.
nu, es nejūtos vainīga. Tā piedod, tas ir cilvēka domāšanas veids, ja viņš tā domā, ka tu saskati uzreiz kaut kur aizdomīgi, kāpēc es tieku. Es ticu, ka cilvēkiem izraisa dusmas, ka tu izsaki savu viedokli un pie tā viedokļa parādās atzīmēts viedoklis ir nosacīts. Skaļiem vārdiem runājot, čekisti atnāk un pasaka, vai tas viedoklis ir pareizs vai nepareizs. Tad no otras puses, mēs lamājam Facebook par to, ka viņš izplatīja dezinformāciju un katrs var teikt to, ko viņš vēlas. Nu, tev ir kaut kāda atbildība arī jābūt. Un tas, ko pirmkārt, ko es saku, informācija nekur nav noņemt nost, viņa joprojām paliek, tu joprojām var rastīt oriģinālo to avotu vai postu, ko tas ierakstīs tur iekšā, jo mēs neko nost nenoņemam. Un tad tev ir iespēja, ko redzēt. Facebook jau pēc tam noņem, jā? Nē, neņem nost. Nē. Es, tas, ko tev Facebook algoritms, es nezinu, pēc kā viņi strādā, bet atšķirībā no tas, ko mēs sakam, pēc mums atzīmēm nost neko neņem. Pēc okay. tā nost neko neņem. Nu, tas, ko es zinu, ņēma, viņas... bet laikam pēc tam tu ņēma tajā procesā, laikam algoritmu procesā kaut kādā. Tā. Pēc mūsu ierakstiem nost neņem, tas, kas notiek, pēc mūsu ierakstiem samazinās redzamība. Tas ir tas, kas okay. ir. Ja ir pielicis vairākas atzīmes, ja tavam profilam samazinās redzamība, vai ja par to profilu, tas tāpat kā cilvēki arī ziņo, ka šis viņiem liekas aizdomīgs, un tad arī algoritmus samazina. Tieši tāpat kā mums ir Baltikā, es redzu, ka arī mums ir skatījums samazinājums. Klausies, tagad vienkārši, es domāju, ka tu esi daudz domājis, došiem, bet tam es ceru, analizējusi šo situāciju, kas ir bijusi ar Covid un visām tām informācijas čekošanas lietām. Vai ir kaut kas tāds, ko tu darītu šobrīd savādāk, ja tu tagad tā paskaties uz tām reakcijām? Jo man vienmēr viens jautājums par implementation. Atvainojos, ka es tagad netulkoju latviski, bet kā, nu, ieviešana. Ja? Tāpēc, ka mums ir, man liekas, ka Latvijā ir ģeniāli visādi NAP 2023 un valsts attīstības plānu, tad tā, un vienmēr viss atrās pret labu ieviešanu. Ne? Arī Facebookam, kā ieviest? Ko darīt un tieši par to pašu, vai ir kaut kas tāds, kas tev nāk prātā, ko tu darīt savādāk, jo tavs mērķis bija, lai cilvēki tā kā būtu atvērtāk uz šo uz vakcinēšanos, piemēram, ja? Ko tu darīt savādāk ar saviem kolēģiem? Es domāju, ka tajā pašā procesā, kas, ko mēs redzējām, ņemot vairāk to, cik tā strauja tā problēma bija tā, kas bija akadēmiskai zinātnē, arī politiķiem visiem, kam nebija jau zināms, kā tas vīrus attīstīsies. No sākuma parādās viena informācija, no sākuma maskas nevajag. Pēc tam mums visiem maskas vajag. Pēc tam ir nākamais tas un tas. Tas, protams, rasīja daudz dusmas. Puslo komplektā ar to, ka tur cilvēkiem reāli ir stress, kas rada papildus tos pusi to, ka daudziem mazinās ienākumu un vēl kaut kā. Bet tas, ko es domāju, ka mums jau procesā kolēģi sāk rakstīt daudz. Nu, mums jau vienmēr ir, ka tu nevajag nekādu kategorismu, kriticismu, bet pēc tam arī tika teikt, šobrīd tas saka to un to, tas saka to un to. Zināms ir tas un tas, pārbaudīts ir tas un tas. Nu, Tu vairāk norādi to avotu un vairāk norādi to, ka šobrīd tas ir zināms. Šobrīd tā informācija ir tāda. Protams, ka pēc nedēļām divām informācija bija savādāk, un atkal mēs bijām melojuši. Un tad ņēma ārā mūsu 3 mēnešu veco skrīns un teica, kā Ričeks toreiz meloja. Mēs toreiz ziņojām vienkārši par to, kas tajā brīdī bija zināms. Es nezinu, kā vēl savādāk mēs varētu par to rakstīt. Tu vienkārši uzsver, ka šī ir tā informācija, kas ir zināma tagad. Tu esi ņēmusi kaut kādus tādus komunikāciju ekspertus. Nu, pateikšu, piemēram, tad iedomājies, ka ir politiskā partija, un viņai skaidrs, ka viņai vajag spēcīgs mārketinga cilvēks, viņai komunikācijas eksperts, politehnologs un tā tālāk. Esat ņēmusi kaut kādus tādus cilvēkus, kuriem par to spriest, ko darīt? Mēs vienkārši esam žurnālisti, un mēs darām savu darbu. Nu, viss profesionāli kritērija, tad tev vienkārši tie avoti būtu, tad tu pārbaudi informāciju, tu norādi informāciju savotus, un tu to dari. Es domāju, ka daļai arī mēs izjūtām dusmas no cilvēkiem. Tas, ko es minēju, ka tev kāds uzrošinās pateikt, tas ir rekur, ir fakti ir savādāk, vai fakti ir šādi pie tā viedokļa. Vienkārši bija dusmas, tāpēc, ka vienkārši uz kādu vajag izgāst dusmas, un springi nepatīk, piemēram, jā, jo es tur runāju tā vai vēl kaut kā. Tas viss nāca kopā, bet es kaut kā domāju, ka tas Covid ir gaļām. Es neuzskatu vairs problēmu ar vakcinēšanos vai vēl kaut kā. Tu domā, ka atkal sāksies? Nē, es runāju par... Tas ir beidzies. Tu zini, man liekas, ka Covid ir palicis kā milzīga trauma sabiedrībā tieši komunikācijas dēļ, tieši komunikācijas dēļ. Un šis ir tas jautājums, kāpēc, piemēram, tad... No šīm visām lietām, ko mēs esam runājuši tagad un ko es sakoju savai darbībai no malas, tad man tiešām lielākais šoks bija tiešām par to cenzēšanas elementu, par to informācijas cenzēšanas elementu. Un viņš bija tieši tā iemesla dēļ, ka man liekas, ka tā ir ārkārtīgi smalka lieta, teiksim, ja tu to darītu un Beļģijā, man liekas, ka tu cilvēkiem būtu vieglāk attieksmi, jo tur nav bijis Padomju Savienība. Latvijā, kur ir bijis cenzūra un vēl tās visas ierobežošanas lietas, man liekas, ka visa informācija viņai bija jābūt tik smalki nokomunicētai, reka piemērs ar Ukraiņiem. Ukraiņiem ir Aristovičs, kurš ir ārkārtīgi smalks komunikators. Viņš ir ļoti labs. Un arī labs
Man arī labs manipulātors, tas kā viņš informāciju pasniedz. Bet rekvīt triks, un es neticu, vārds manipulācija, manuprāt, ir tāds, kā tu saka, es vadu mašīnu, es stūrēju mašīnu, es manipulēju. Restīvi, mēs, manipulācija ir visu laiku, ir tikai vienmēr atkarības no jautājums no tavas sirdsapziņas. Piemēram, ja es mēģinu, nezinu, mēs tagad ar tevi runājam, mēs viens ar otru manipulējam, mēģinām kaut kādu viens otram domu nodot. Tā ir arī manipulācija pēc būtības. Uh-huh. Kāda ir mūsu sirdsapziņa, ko mēs tur sakām? Ko es vienkārši gribu pateikt par to, ka, es pateikšu divajam piemēru, es visu laiku gribu aizvilkt uz to, ka mums vajag meklēt visjaudīgākos cilvēkus pasaulē, tāpēc, ka varbūt man bija viena tāda piemēra, kad es izgāju no mēdījiem, es neapzinājos, kāda man ir bijusi vara. Es reāli neapzinājos to savu varu, kāda man bija kaut kādā brīdī mēdījos, man tur apkārt visi slavenie, vēl kaut kas, es varēju prezidentam piezinīt, vēl kaut ko, es vienkārši ārkārtīgi liela spēka vara man bija. Un tas, ko es saprotu, ko es būtu darījis savādāk, es vienkārši ņemtu pasaules līmeņu cilvēks, lai man konsultētu. Jo šī situācijā tie nodomi ir labi. Bet pieņemsim pirmā kampaņa valdībai attiecībā par vakcināciju pirmajā pavasarī sanāca laba, tur ir nāca influenceri iekšā, tur bija tāda vienotības sajūta, un man liekas, ka ļoti labi cilvēki tur taisīja, un tad aizgāja tas viss, skaidrs, ka tur pieslēdās vēl kaut kādā papildus aspektu, bet tieši tajā brīdī, kad mēs daram ar labu sirdi, nepārdomājot kaut kādas ārkārtīgi smalkas nianses, man liekas, paliek tas, ka šobrīd arī, man liekas, ka vēlēšana rezultāts principā ir Covid rezultāts. Protesta forma pret kaut ko, ja tu redzēji, Lembergam bija reklāma, Lembergs uztaisīja politiskās satīras reklāmu. Redzēja, viņš stāv tur pie tā krēsliņa, apsties, stāv pie krēsla un saka, mēs nevarējam nopirkt zeķes, mēs nevaram nopirkt lāpstu, vai ko viņš tur stāv. Tā bija politiskā satīra, viņš ir gājis satīras elementā, viņš izmantoja to traumu. Un tie, kas viņu politehnoloģiski konsultē, vai tā ir viņa intuīcija, kas to dara, viņš ļoti precīzi to izdarīja. Un rekvi triks, man liekas, ka tie cilvēki, kas raujās pie varas, viņi to izdara profesionāli labi. Attiecībā par nokļūdījās, fantastiski nokļūdījās, tieši profesionāli nokļūdījās komunikācijā. Lembergs atkal ļoti meistarīgi izdarīja to lietu. Un tajā brīdī, kad tu no otras puses nāc un saki, klausies, davai beigsim korupciju un tā tālāk, tur jābūt tādai pašai profesionalitātei. Un tāpēc, ka es skatījos no malas, ko tu dari, man liekas, klausies, man ir tāda sēda, ka jūs nekonsultēties, ka jums vajag tādu speciālistu, jo tagad reka, tu Miksonu runājies. Miksonam cepur nost, man ļoti patīk Miksons, mēs esam pāris reizes bijuši kā lektori kaut kādās tur konferencēs, šarmanti, ka iespējams vienkārši vajag tādus cilvēkus vienkārši pie rokas, kas var teikt tieši kā formulēt lietas, no kuras tu spēj. Jā, bet redz, es esmu žurnālists, es nevaru tādu nākt ar kaut kādiem PR ekspertiem, domāju, tas ir jādomā valsts līmenī. Otrkārt, Lembergam ir vienkārši, tāpēc kritizēt vienkārši ir vienkārši, tāpēc arī Ušakovam vai Rostikovam, Šlesaram vai Rostikovam, kurš ir ievēlēt arī šobrīd iekšā. Tas ir tas, ka tu vienmēr varēsi paņemt šo auditoriju un paļauties uz viņiem un arī viņus kritizēt. Es nezinu, mans piemērs rāda, es skatos no tā, ka mēs vienmēr esam teikuši, Trumpu nekad neievēlēs, Gobzem kaimiņu nekad neievēlēs. Tā nav nozīme tam faktiem, ko tu saki, jautājums ir, kā tu nāc ārā, kā tu runā ar cilvēkiem. Tas ir tas, ko es arī saku. Mēdijas nepatērē, satura nelasa. Un tas jautājums ir, cik daudz, piemēram, cik tu daudz zini žurnālistu, kas tikpat regulāri bieži nāk Instagramā vai Facebookā un komunicēt ar cilvēkiem, vai, piemēram, stāstīt tādā pašā atraktīvā formātā, ko viņš šobrīd ir darījis. Un ka tas būtu tas, kas pietrūst, ka mēs stāstam reāli rādām savas personības un runājamies. Tagad ir cita problēma. Es nevaru nākt katru dienu, man nav saturs katru dienu saturisks, ko nākt ārā un stāstīt. Jo, piemēram, tādam Lembergam, viņam nav problēma vai Gobzemam, viņš nāk ārā un katru dienu stāstīs izdomātas meldus, vai viņš kritizēs otru pusi, jo vienmēr atrast ir kādu ļauno vainīgo, un tad es būšu tas reālais klābējs. Mēs tā nevaram vai opcijas politika, tik vienkārši nevar, tevi uzreiz grūtāk, ja tevi ir, mēs nevaram melot tik atklāt un klāj, mums ir jārunā par reāliem faktiem. Tā kā es domāju, te ir kopumā gan tā sabiedrības pieprasījums pēc tā, gan tas formāts, ko nodrošina dažādi sociālie mediji. Jā, ja Lembergs to izdarīja fine, bet nu, Lembergam arī savu auditoriju, kas par viņu balsos. Tas sakrautams par to sabiedrības uzticēšanos. Igaunijā arī, piemēram, nebija pat tik daudz ierobežojumu, bet Igaunijā tas anekdotiskais pastāsts, ko es tās. Protams, tas nav empirisks, bet Igaunijā mans vīrs panāk viendien mājās no darba, viņš saka, es šodien biju tramvajā, tik daudz cilvēkiem bija maskas, kas rīt sākšu vilkt masku, man bija vienkārši neērti, ka man nav uzlikta maska. Un tad tas bija, kad vienkārši valdība ieteica ieteikuma formātā lūdzu vēlties sabiedriskajā transportā maskas. Tad tas nebija obligāti, ka tev būtu jābūt tai maskai, kad cilvēkiem pašiem ir tā sabiedrības tā attieksme jau. Vai arī mēs uztaisījām pētījumu par trim Baltijas valstīm, mēs salīdzinājām, es neatceros vairs to cipars, bet apmēram proporcionāli. Latvijā pa kaut kādā konkrētā laika posmā bija tur sodīt, piemēram, vilstīt par pārkāpumiem Covid laikā. Nezinu, es piemēru šobrīd proporcionāli neatceros, bija tur 10 tūkstoši, Lietuvā bija tur, nezinu, 14-15 tūkstoši pārkāpumu izrakstīt, Igaunijā bija 7. Jo Igaunijā tā attieksme ir, ka efektīvāk ir nevis sodīt par maskas nevalkāšanu, bet iedot masku. Nu, es šo minu kā attieksme ziņā, ja
Un te ir tas, ka Latvijā saka, nevajag vainīt vienmēr cilvēku, ka cilvēki neievēro ierobežojumu stulbu valdību. Es domāju, ka te ir apusēji. Mēs necienām valdību, valdība attiecīgi izrās tā par cilvēkiem. Tas ir sabiedrības tāds tas sociālais kontrakts, priesmīgs vārds garlaicīgs. Igaunija arī, tāpēc Igaunija ir tas vairāk. Tu respektē vienu, otrs respektē otru daudz vairāk. Lai gan arī te bija protesti, te bija pat vēl milzīgāk protesti retāk, bet milzīgāko opozīcijas arī, ko ir pret ierobežojumiem un tā tālāk. Bet Igaunijas arī ir arī pret medijiem. Igaunijā ļoti medija ir daudz labāka situācija nekā Latvijā un Lietuvā, kas ir fiziski vismazākā valsts, bet šeit ir vislielākā reklāmas nauda, jo cilvēki daudz vairāk pērk un patērē saturu. Viņi vairāk uzticās. Un te tas labklājības tas kopējais ir nav tāds viens faktors, kāpēc igauņiem viss no sērijas ir labāk, bet šie tie indikātori, kas norāda uz to. Tā kā Latvijā par to, ko tu saki, tas, kur es tev piekrītu un par ko es pat ļoti daudz domāju, kā mēs kā žurnālisti varam nākt ārā un rādīt savu darbu vairāk un skaidrot, ko mēs varam. Tāpēc, lai cilvēkiem nebūtu šis mistiskais uzskats, ka mēs varam tāpēc, ka mums kāds liek to darīt vai kāds no augšas mums zvana, kas arī šī padomiskā domāšana, ka tev kāds priekšnieks dara un tu Tāpēc raksti to, ko tev kāds priekšnieks dara, ka mums jānāk vairāk ārā un jāstāst. Mums ir jāizmanto tās pašas metodas, ko izmanto šie populisti un dezinformātori, bet tas nav tik vienkārši tas, ko es tev teicu, jo es nevaru nākt ārā no pirksta izzīst saturu katru reizi, vainot kādu nelēmēs ir vienkārši daudz vienkāršāk nekā reāli piedāvāt risinājumus vai darīt lietas. Tāpēc būt Lembergam un Gobzemam ir daudz vieglāk nekā būt cilvēkam, kurš reāli dara, piemēram, veselības ministram. Bet es neaizstāvu arī veselības ministru, mums bija arī pētījums par šo, kurā droši vien tieši par to vakcīnas ieviešanas procesu mums bija pētījums, vairāk raksta, ko tāpat droši vien pieci cilvēki izlasīja. Īso piču minūtes, piču par to pētījumu rezultātiem. Īso secinājumu. Es secinājums bija tāds, ka mēs pirmkārt nogulējām pārāk daudz, un tas sākot, pirmkārt mums nebija vakcīnas, tad, kad cilvēki gribēja iet, tie, kas gribēja iet vakcinēties, un pārāk daudz paļāvās uz tā haipu, ka rekā cilvēki jau paši tā rindā iet uz vakcīnām, kamēr tā mērķa autorija, kas tiešām bija, kas nonāca slimnīcās, jo mērķis jau vienmēr bija, lai nenonāk un nepārpildu slimnīcas, lai mums pāriem cilvēkiem, kuriem arī vajag slimnīcas, tā slimnīca būtu pieejama ar citām veselības problēmām. Un savukārt tā grupa, kas bija tie vecākie gada gājumi, kur potenciāli nonāca visādām kaitēm pie slimnīcā, viņi negāja vakcinēties. Un tad, kad mēs to sapratām, kad bija tas pagājušā gada ar augustu beigas septembris, kad pīķi sakal sāk kāpt augšā un pieauga mirstību un slimnīca tika pārpildīts, bija jau daudz par vēlu. Tāpēc vajadzētu tad atrākt gan to izglītošanas funkciju, ko tu pasaki. Mums nav mūsu harizmātiskā Aristoviča, kurš nākt ārā, cilvēki neuzticās. Bija nepareizi, ka sākumā uz tā eiforijas viļņa, ka cilvēki taču vakcinējās komunikāciju uzņēmās politiķi, bet mūsu pētījumi pierāda, ka cilvēki netic politiķiem, bet viņi tic ārstiem. Ģimenes ārstiem vispār nebija dots pietiekami daudz resursu, lai viņi varētu runāt tieši ar to savu cilvēku, ko tu pazīsti un izstāstīt, kāpēc būtu jāiet vakcinēties. Tas bija tā, nogāja gan komunikācija, gan tā strateģija, kā tas viss tika izdarīts. Vakcīna nepieejamība, pēc tam tu neizstāsti normāli, un tad tu sāc visus ar varu dzīt. Tad ir piespiedu vakcinēšana, tad ir piespiedu vakcīnas, kas, protams, izrauc daudz vairāk dusmas un pat cilvēkiem, kas nebija vakcīnas, ka tik par tiem piegriezās vienkārši, ka tu piedienas vakarā valdība pieņem lēmumu, kā sakot, ar rītdienu mēs tagad darīsim šādu un veikali tiks aizslēgti. Tas bija pilnīgi un galīgi garām. Un tā pamatot kritika valdībai. Ok, man šis ir labi, varbūt, kad vienkārši, lai cilvēki ieraug, varbūt kaut kādu tautu skatījumu caur šo, jo arī, kas ir interesanti, tad es zinu, zinot tev, man liekas, ka tu tur došanai esi ieguldījis lielu pamatīgu darbu, bet ir tiešām akal jautājums, kā un kas aiziet līdz cilvēkiem, vai ne? Kāda es aizpildīju cilvēkiem? Tur ir tā lieta, tas, ko es saku, tas, ka man saka, man tur ir riebas, ar ko tu zini no mana darba, jā? Un tad ir nākamais jautājums, ok, ja tu nepiekrīti pie šī pētījuma, bet paskaties kopumā un pēc tā izdara secinājumu, vai es esmu Sorosu nopirtu, vai tiešām ir, kur ir argumenti tādi un tādi. Bet teikt, tas kopumā, kāpēc es teicu, jādomā, kā mēs kā žurnāli strādājam un kā izsisties ar tā informācija. Man pašai nav laika patērēt lasīt mēdīs. Ja? Es nezinu, kur ir palicis laiks, nav vienkārši laika. Tas nav tā vienkārši. Starp citu, vienkārši viena lietiņa, ko es vēl tojoties varbūt sarunas beigām gribēju pateikt, ka mēs savulaik ar Austeru un Kaktiņu uztaisījām vienu pētījumu. Es nezinu, es tev esmu stāstījis un nestāstījis, ka tad šis pētījums bija jautājumā par to, kā mediji noformulē ziņu un kā šī ziņa ietekmē sabiedrības attieksmi pret valsti un pret savu dzīvi. Un tur bija trīs veidi, piemēram, notiek kaut kāds gadījums pilsētā, un tad mediji var paziņot par to, ka tur ir briesmīga problēma, tas ir baigi slikti. Mediji var pateikt, ka tur ir labā sliktā ziņa. Balansēt, un mediji var pateikt, ka rekurkos sarežģīts notiek, bet tur būs risinājums tāds. Tad restīvi no pilnīgas negatīvas uz balansētību uz pozitīvo. Starpības starp to, kā cilvēks uztver, bija no viena mediju ziņas šižeta, kas ir vakar ziņas, piemēram, kā analoģija. Cilvēkiem palielinās vēlme emigrēt vai neemigrēt.
veidot ģimeni, neveidot ģimeni, veidot savu kaut kādu kredītu, ņemt vai būvēt māju vai nebūvēt māju vienalga. Restīvi, no viena sižeta. Un šis man vienmēr tas lielais jautājums, kāpēc es teicu par to profesionālismu, ka ar labiem nodomiem ceļš ir bruģēts uz viskaut kurienu, uz elli, ka man tas milzīgs jautājums par to profesionālismu dozu. Un es biju kā... Es ticu, esmu pātrauc, ja, bet es arī mēs paši bieži vien vesamies par kolēģu darbu, un dažiem tāpat arī par mūsu darbu var pabastīties, bet es tikko berīju vienā mūsu mediju ombudu konferencē. Un es klausījos jaunāko pētījumu par sabiedriskajiem medijiem, ko domā sabiedrība, un arī cilvēki saka, mēs vēl gribētu, lai vairāk būtu šādu un tādu informāciju. Un viņiem parāda LSM mājaslapu, un viņi tā, oh, jūs to visu rakstāt, vai kur tas viss jau ir? Un LSM patiesībā ir ļoti labs, viņiem ir ļoti tas short summary, ja par ziņām, re, kur ir fonds, kāds ir bijis iepriekš, es nezinu, bet tu esi pēdējais redzējis kādu LSM ziņu. Ļoti daudz no tā visu, ko tie cilvēki saka, jau, ka viņi grib, tas ir, bet viņi tāpat to nepatērē, viņi var teikt, ka viņi grib vien. Tas, ko tu saki, es pilnībā piekrītu tam rāmējumam, kā to pasniedz, un kas redz to kopēju sajūtu, bet ļoti bieži man šķiet, ka, nu, pat ja tas viss būtu tāpat viņi neiet un nelasas, un es nezinu, kāda ir atbildes šo jautājumu. Es domāju, tas ir kopumā, ka tev ir apzināti vairāk daudz motivētāk, ir jāpiet un jāsāk patērēt. Tas pats arī, kāpēc es teicu par tām mamām, par tām izglītībām, ja? Ir tik daudz veidu, kā to, nevis tik daudz veidu, bet kā to vienkārši risina, manuprāt, šķērsā veidā. Un vēl pēdējais līdot, es šeit haotiski un sātri runāju, bet... Šis ir tāds formāts, kas tā kā atļaujos. Es pēc tam vienmēr šausu sev, kas tik gāri atkal visu nobēru. Viss kārtībā, viss kārtībā. Es, piemēram, domāju par nākamo tēmu. Nu, ko varētu, ja mēs esam nākamo sezonu, saglabājot šo formātu, kā mēs analizējam tēmu, bet ko varētu paņemt karmas latviešu vietā. Ne ezotērika, es gribu kaut ko citu. Man šī, es domāju, ka mēs esam šo tēmu izsmēluši, nu, kā karodziņus atzīmēt. Man nav mērķis radīt visus guru un kuku cilvēkus un labos cilvēkus. Bet, un es ierakstīju Instagramā, ko jūs gribētu, un kas ir tās tēmas? Protams, tas, kas cilvēkiem rūp, izglītība. Bullings skolā un tā tālāk. Un tam ir jautājums, kā sadā televīzijas formātā, lai jūs skatītos uztaisītu par izglītību, piemēram. Nu, jo mums ir daudz raidījumu bišķi pistīties problēmām, kur tu rādi skolas, rādi skolotāju dzīvi. Viņas neskatās, nu, skatās, bet tas nav daudz. Bet kā uztaisīt par izglītību tā, lai skatītos masas, lai būtu šis tā kā detektīva elements? Te ir tā man lielākā problēma. Es zinu tik daudz problēmas, par ko mums būtu jārunā, bet cilvēki jau neskatīsies, vai arī viņi nelasīs, lai gan viņi tiks, tas ir svarīgi. Un vēl arī interesants fakts, mēs ar Baltikā uztaisījām tādu mini aptauju ar mūsu regulāriem ziedotājiem. Kas tur nezinu, 2 gadus jau katru mēnesi 20 eiro pārskaita. Un tas ir viens atklājums mums pašiem, ka ir daži šie cilvēki teica, mēs maksājam, jo patīk tas, ko tu dari, bet viņi patiesībā nepatērē mūsu saturu. Bet viņiem vienkārši ir zina, ka šis ir svarīgi, ko mēs darām, un viņi ir gatavi maksāt, lai mēs vienkārši turpinātu to darīt. Bet viņiem pašiem nav laika, vai viņi nemaz nelastos mūsu pētījumus. Ja mēs piedāvājam, varbūt jums vajag kaut kādu īpašu saturu sagatavot, tur atsevišķu newsletteru, vai mēs jums piesūtīsim tur dienu iepriekš mūsu pētījumus, un tas ne, tikai nevajag neko vairāk no informācijas ziņas. Vienkārši turpiniet darīt to, ko jūs darāt. Un te ir mani tās spīles. Un ja tāpēc, kāpēc mēs pēdējo reizi tikāmies, pirmo reizi, tas bija doma laukumā, es atceros, ka man stāstīja, ka ir jātaisa tādi skaidrojuši raidījumi, kuros tu stāsti vienam cilvēkam, kā rodās rēķins par gāzi, tu vēl zīmējies lapiņas, es atceros, kurreiz mēs runājām. Un es esmu tieši turpat, kur mēs bijām pirms tiem cik 5 gadiem, kad mēs tikāmies doma laukumā. Kā pasniegt to informāciju tā, lai cilvēki noskatītos un saprastu, un vienlaiz mēs runājam par svarīgu problēmu. To man pateica, ka 17 lietas tagad. Tagad domāju, ka uzmiņā kaut kā noraidiet visi kārtībā. Apsties, man ir tad lielā... Es vienkārši mēģinu sasumēt kaut kādas savas sāpes, kas man šī visā topikā laikam ir. Es, tu pateici, man liekas, ka vienā brīdī, man liekas, ka tu garām skatījot pateici tādu vienu tēzi par to, ka varbūt, ka vairāk būtu jārāda tie pozitīvie gadījumi, vai varbūt es pārpratu. Un man liekas, šis tiešām tas interesantais jautājums par to ezotērisko pasauli, par to, ka metafizisko pasauli, ka būtu ārkārtīgi labi, ja ir arī balansēti šis kaut kāds pozitīvais uzstādījums par to, ka ir forši cilvēki. Un rekur ir interesanti, ka ir raidījumi, man liekas, ka es nācos Latvijas televīzijā kaut kāds viens raidījums, man liekas, ka bija kurš bišķiņ par to visu kaut kādu lietu stāsta. Un es domāju, ka, zin, kas arī interesanti, ka tev ir izdevies attīstīt profesionāli, tiešām reku Uģi Moltem cepur nost par šo profesionālo produkšanu, kas ir, ja tas, kā produkts ir izveidots. Un man ir jautājums par šo,
komunikācijas formātu, kā to izstāstīt cilvēkiem, jo tā, kāds varbūt, es pateikšu par divu no analoģiju, tad es sāku taisīt komunikācijas kursu, jo komunikācija man pašam ir baigi sarežģītais jautājums, man gribējās komunikāciju uzlabot. Personiski mājās vai attiecībās ar kolēģiem vienkārši komunikācija, es esmu tāds human pleasers, man vajag būt foršiņam un tā tālāk, un es esmu ģenerāls, tur, ka es savulaik man bija sēdēšana darbinieku vai fātrītis tāds, vai arī vienkārši tāds mīkstais saldēs. Un tas, ko es konstatēju, ka cilvēkiem ir problēma šī kaut kāda sevis izpaušana, kaut kāda savu lietu normāla stāstīšana, un man ļoti, visdīvināko lietu, kad ik pa laikam lekcijās rādu vienu amerikāņu sporta komentētāju, viņš ir no ESPN, kas ir sporta kanāls, un viņš ir ļoti dīvains, tāds burvīgs šarmans, harizmātisks afroamerikāns, kurš bļauj ik pa laikam, ka viņš komentē kaut kādas lietas, un viņš bļauj, viņš stāsta, ka tas cilvēks kaut kādas briesmīgas lietas viņš ir izdarījis. Es nezinu, vai tu zini, došam, ka nezinu, Steven A. Smith, viņš sāk ar to, ka mēs ar tevi tagad runāt, un es tagad teiktu, Inga, es esmu fantastiski pārliecināts par to, ka tu esi dari kolosālu lietu. You my sister, you know, you are doing wonderful job, but, un tad aiziet kaut kāda lieta, kas tur. Un es jau sanāk, tur ir tas kaut kāds cieņpilnības elements, un gribu vēl uzsvērt, kad viņš runā, ka viņš kritizē to cilvēku, viņš reāli, es tagad aizvilku visu mikrofonu, negāju, es varu parādīt, this is blasphemy, what is happening, what you are doing? Tas bija citāts. Tad, ka viņš ir super emocionāls, bet pašā sākumā viņš ir liek to cīņpilnības elementu klāt. Viņš pasaka, es respektēju to, tur ir šitas, un tajā brīdī no manu, es kā komunikācijas trenēšu, bet tas, ko es saprotu, ka tajā brīdī otrs cilvēks atverās, un viņš saprot, ka tavā kopainā tu esi balansēts un tu redzi kaut kādas lietas. Un tagad tu teici par to, ka jūs kritizējat, un jūs uzdevums ir ieraudzīt izvilkt problēmu, es tam pilnīgi piekrītu, jo es esmu uz to pašu uzdūries, es esmu redzējis dažādas tos guru un tā tālāk tos visus cilvēkus. Tajā brīdī, kad tu māki cieņpilni pateikt sākumā klausties, dārgie draugi, un es vienkārši pēc fantazēju, ja jums tajās karmas latviešos sākumā būtu šis kaut kāds cieņpilnības mazā preambula, es tiešām fantazēju, tas varbūt nozīmē, ka cilvēki būtu atvērtāk. Tad ir labi cilvēki, kas palīdz ar to, kas ir svarīgi tāpēc un tāpēc un tāpēc, un tagad mēs parunāsim par šo. Es vienkārši atkal fantazēju, varbūt tā ir kaut kāda nianses par cilvēku atvērtības kaut kādu informāciju. Es domāju, ka pēdējais, ko es dzirdu, ir, ka mums ir tāds mērenis tā sērija. Cilvēkiem pat vilšanās, ka pirmajā bija rekā, tur parādīja tā, un pārējais tur tādas. Nu, tā kā ir problēma, tā kā nav problēma, nu, paskatieties. Tā kā es domāju, ka vilšanās ir tajos cilvēkos, kuriem tāda jautājuma nepastāv. Nu, tāda problēma nepastāv. Es domāju, ka tā ir tā grupa no cilvēkiem, ne? Te būtu grūti, te ir, tu tā kā vairāk valceris to, ne, tu nevalci, bet ir tas, ko bieži vien saka to 50-50, ka tev vajag, bet tas, kas ir jābūt pušu viedokli, tas nenozīmē, ka tev ir jābūt viņš uz 50-50, ja tu nekad tā nevarēsi. Šajā gadījumā, bet paskaties arī, kas ir alternatīva, piemēram, par ezotēriju. Šobrīd es arī iet vienā no mobilo telefonu kanāliem, cik es saprotu, apbraukā Latvijas slavenākās raganas, ja? Nu, te ir otra puse. Reku, tev ir ragana bez kritiskiem jautājumiem, bez vēl kaut kā. Un tu varbūt tas, ko tad vajag, ir raidījumi par šiem dažādiem spēcīgumu jaudz līmeņa cilvēkiem, kuros tu rāda tas, ko viņi dara, bet te ir tas, ko arī Andra Roškalns, tur ir paprasto kritisko jautājumu. Es domāju, ka viņam jābūt agresīvam, bet tu paprasto kritisko jautājumu. Mūs šos filmu sēriju mērķis nav rādīt, runāt par ezotēriku. Mums mēs rādīt, kur sakanā karo, kur ir tā problēma. Tad varbūt te ir vieta raidījumam, kurā tu rādi to, bet ir arī tā kritiskā. Jo šobrīd man brāt, zināt, tāds galējums, ja ir apbraukājumi atkal kādi jau reiz slavenākās Latvijas raganas, tur burvjus, tur vēl kaut ko, vai arī tur rādam, kā cilvēki tur pilnīgi reizī lietas un izsmin, tur ir visi, tur ir vai nu idioti, vai šis tās ir mūsējais. Bet mūsu mērķis nav vilt kaut kā kopā. Un, ja godīgi, es tomēr domāju, ka mums ir tas arī skaidrojums pie tām pašām mamām, kas ņem tos bērnus no skolas ārā un liek tālmācībā. Nu, sērija, kas tikai vēl būs, jā. Nu, man tas bija svarīgi. Es ieliku Konstantīnā, kurš saka, mums ir problēmas skolās. Bet, protams, ka Konstantīnās tur nav pusi no sērijas. Sērija parādīt uzbūvēt šīs mammas, kāpēc viņām tā pieredze, kāpēc viņas tā domā, kāpēc viņas izņēmuši to bērnus un kāds tam ir sakas. Un tad tur ir kaut ko ielies, tu skaidrošu. Es dzirdu, ko tu saki, bet tas ir tas, ko mēs mēģinām ar to, ka mums nav tā kategoriski.
Un šis ir mūsu variants, cik mēs daudz to varam izdarīt. Jo tu vari pateikt, ka I respect you very much, but es iemērīgāši to iemācījos. Tas ir sautājis passive aggressive. Tikā pasaka jā, un tad tu aiziet un nobrauc tik un tā. Un tikā nepaliec dusmīgs, nu vai es apbēdināts. Tur ir niansi, ko es pārtraucu, tur ir niansi par to, ka tu jābūt godīgam. Tu nevar feikot. Tu nevar tagad teikt, es tagad tev cienu, tev tiešām ir jāciena tas cilvēks. Nu, tā ir tā, laikam, tā būtība, jo visi tie hamburgeri elementi, ja tu necieni cilvēku un tu mēģini šos hamburgeru metodus lietot, tas ir, viņš nedarbojās. Cilvēks nolas neverbālo komunikāciju tik spēcīgi un tik momentāli tu redzi no visu, mums intuīcija darbojās vairāk mazāk. Nu tā. Vai ne? Jo, es saku, tu arī nolas no manis šo neverbālo, kad es domāju, cilvēki, kas redz vai paklausās mani, viņi var nepiekrist maniem uzskatiem, bet es domāju, man pašai šķiet, ka es redzētu cauri, ka es to daru tāpēc, ka es tam tiešām ticu. Nevis tāpēc, ka man Soros maksā par to vai kāds cits man to maksā. Es tiešām tam ticu. Varbūt tā problēma ir tā, ka es kā žurnālists esmu satikusies ar tik daudz cilvēkiem, redzējis tik daudz sekas, un es to nevaru vienā teikumā vai rakstā izstāstīt. Nu, kāpēc ir pierādījums tas, ka šis nav labi. Bet tas tā kā, es domāju, profesijā arī tev jābūt, ka cārā cilvēki indienā, tu jau zini šī kategorija, kā viņi reaģēs uz kaut ko, kas būs šiem cilvēkiem, bet, un tu nevar tā to savu pieredzi 20 gadu laikā izstāstīt vienā rakstā, kāpēc šis ir garām vai šis nav garām. Jā, klausies, es, man tie ir arī ļoti daudz visādi, piemēram, arī par to pašu vakcināciju, kad, ka, piemēram, es pats novakcinējos tikai ar to, ka es gribu būt, man nav labāka argumentācija, es apzinos savu nezināšanu par medicīnu un tā tālāk, projām, es novakcināšos, tāpēc, ka tā ir man atbildība par citiem cilvēkiem, tas, kas ir tajā brīdī, un es tajā pašā laikā apzinos, ka zinātni visu nezinu, ka iespējams tur būs kaut kādas ģenētiskās mutācijas un tā tālāk, tāpēc, ka zinātni arī visu laiku kļūdās, pareizi. Man ir jautājums tev, kā tev bija sajūta, cik tev ir liela ticība zinātnieka, zinātne ir nu, nekļūdīga vai zinātne kļūdīga? Kur tu esi tajā spektrā? Kā tevi sajūt par zinātni, attieksmi par zinātni? Redz, man apkārt ir cilvēki, kuri visi vakcinējas. Mēs stāvējām rindās. Es biju dusmīga, ka nedabūju to savu vakcīnu. Tigānijā man visi draugi bija apgājuši jau kaut kā tur ar ģimenes ārstiem, vēl kaut kādām bija dabūjuši to vakcīnu. Ja? Es viņu gribēju, es uzticos. Un es gribētu uzticos arī konkrētiem cilvēkiem, ja ir kas čējus, piemēram, kas saka kaut kādas lietas. Es tiešām ticu. Es ticu, ja viņš saka, ka nav tāds virpuļu ūdens, ja, ka nevar savurpuļot ūdeni vēl kaut kādos tur tos. Un tad es ticu ārstiem. Protams, ka ir ārsti dažādi, tas, ko tu pats minēji, ir skolotāji, kuri labi, visiem ir diplomi, bet ir labi un ir slikti skolotāji. Ir arī ārsti, protams, kuriem ir diplomi, ir labi un ir slikti ārsti. Tāpēc tev ir izvēlēsiet pie vairākiem ārstiem uzklausīt to viedokli. Es uzticos vienkārši, jo kas ir alternatīva? Un tad alternatīva ir ticēt, jo es arī varu pateikt uz savu personīgo pieredzi, tik daudz man pārmet, ka man maksā Bills Gates, Soros vēl kaut kā, un es zinu, ka tie ir meli. Nu, tad es zinu, es arī neticu tam, ka Bills Gates ir izdomājis šo vakcīnu, lai man nočapotu. Tāpēc, ka zinu, ka viņš arī man nemaksā, tas, ko arī man tik daudz pieraksta. Es uzticos zinātnē, bet es ticu, ka var kļūt tas, ko tu teici. Varbūt kļūdas, varbūt mutācijas. Es arī vakcinēju savus bērnus, un arī ir baža. Vienu mans bērns ir tas 1%, kuram ir tās blaknes, piemēram. Bet tā pašā laikā man ir lielākas bailes, ka viņš dabūs. Viņš būs tas 1%, kurš dabūs to slimību, no kuras pēc 5 gadiem bērns nomirst. Nu, tad es laikam izvēlos tomēr to vakcīnu. Okay. Un es ticu, ka ja tajā vakcīnē būs blakans, tāpēc, ka zināt, nebūs tajā brīdī to sapratus, nevis tāpēc, ka Bills Gates būs samaksājis, lai iznīcinātu cilvēku skaitu uz zemes. Es tad ticēšu, ka tiešām tā ir blakna. Es ticu, ka varbūt kļūdas, ka, piemēram, tajā brīdī to neuzzināja, vai žurnālis kļūdījās, pieļāva kļūdas, vai mediķi tajā brīdī to nevarēja paredzēt, kā tas vīrus mutēsies. Tad es ticēšu tam un zinu, ka tas tā varētu būt, bet nevis tāpēc, ka kāds reptīļi no trešās galaktikas vēlas sasūties no mums negatīvu enerģiju un tāpēc rada šīs situācijas. Tam es neticu. Ok, ok. Klausies, cik lielā mērā tu tici placebo efektam? Tur nav pat runa, kas ticu, tas ir pierādīts efekts. Okay, to, arī okay. mums, to arī mums sērijā saka. Tāpēc arī par šiem dziedniekiem un ezotēriku, kam arī man prasa, vai ietur uz taro, vai dziedki ciguni, vai kā. Es te uzskatu tā, ja tu tam tici, tas strādā. Ja tu dari kaut kādu praksu un pats tam tici, ka tas tiešām tam arī būs efekts. Un tas placebo, es zinātu, tas pierādīts efekts, kur pat nav ticības jautājums. Es ticu zinātnē šajā gadījumā, kas to ir pierādījis. Ok. Un reka tagad ir triks, ko es piefiksēju kaut kādā brīdī. Piemēram, cilvēks jau ir noticējis tam, ka tās vakcīnas ir izkantas. Tātad viņš jau ir noticējis tam. Tajā brīdī, ja es nāku viņam un sāku sacīt to, ka es tev ļoti, ļoti iesaku tomēr vakcinēties un tā tālāk projām, pēc tā paša placebo principa, vai tas nav riskanti, vai tas nebūtu riskanti šim cilvēkam to teikt, kā tev liekas?
Ar to, ka piesaka, un kur būs placebo, ka viņiem būs vēl, ka viņiem pieķersies tā blakne, vai kā? Jā, ka viņiem tas varētu būt riskanti viņu veselībai un tā tālāk. Zin, kā man jautājums bija, ka man arī tuvi, man pirms skolas lietiņa rakstīja, man ir jāvakcinējas, viņi dzīvo Norvēģijā, man jāvakcinās, man ir šausmīga baila. Un kas ir ar tiem čipiem, un kas ir ar to, es saku, čipi, pilnīgi smuļķības, stulbums. Ja tev ir baila, aizēja uztaisīt tās analīzes pie ārstiem. Taču bija kaut kāds, ka tev bija baila, ka tur vēnas varētu attīstīties trombi un vēl kaut kas, ja? Aizēja uztaisīt analīzes, parādi visiem ārstiem, nu izdara visu, tā tev būtu tas sirdsmieris. Ja tev joprojām ir baila, tad ir jāskatās no apkārtējiem apstākļiem, ja tu var atļauties netikties ar cilvēkiem, nepakļaut sev riskam, ja tev ir jau kaut kāds lielāks slimības apakšā un potenciāls risks vai kā, nu izvērtē. Ja tiešām ir tās šausmīgās bailes, nedara to, bet izvērtē visu to risku gan sev, gan apkārtējiem, un nu, tas ir kompleksāks lēmums līdz ar to. Ja, piemēram, mums būs tāda viena sērija, kur ir arī viena no šī, man negribas daudz priekš runāt, bet kur arī sieviete dūle, jā, viņa lepna stāsta, es nevakcinējos un gāju nevakcinēt pie visiem šiem bēbīšiem uz mājām. Tas, manuprāt, ir noziegums. Ja tu pa savas pārliecības pēc negribu vakcinēties, tad nevakcinējies, bet nepakļauj riskam citus. Tu vēl pagāju maz bērnus riskam, un tas, man liekas, ir ļoti nekrietni. Ok, ok, labi. Tā, klausies, man liekas, ka mēs esam diezgan tā sirsnīgi parunājuši par šīm visām tēmām. Vēl viens tāds dīvains jautājums, kā tev liekas, kas ir primāra matērija vai gars? Nē, es uz šo tēmu es neiesaistīšos, jo es par to neesmu domājis, tas ir pārāk abstrakti, tāpēc es nediskutēju, kas ir cilvēks, es nediskutēju par vēstures jautājumiem, un, nu, parasti no dezinformācijas Kremļa puses, vienmēr viņi mēģina man uzķert uz šo visu. Es nezinu. Kāpēc viņi mēģina uztvert uz šo visu? Nu, tas ir veids, kā tev iepīt iešā kaut kādās, tur viņi sāk atlasīt tās savas teorijas, tas ir iepīt iešā kaut kādos tur savos izdomājumos vai teorijās. Es par to negribu runāt, es neapstrīd ticiet tam, kā ir bijis, bet es gribu konkrēti šajā gadījumā, vai tev par šo rakstu vai braucienu samaksāja vai nesamaksāja Kremļa fonds un viss. Un šajā gadījumā arī es nerunāšu ar ķirpu par to, kas ir cilvēks vai visums vai kosmoss. Tāpēc, ka es neapstrīdu jūsu ezotēriku, nu vai to ideoloģiju. Klaudija, es tev vienkārši paprasīju jautājumu par to, ka vai matērija, vai kas ir primārs matērija vai gars vai... Ja tu vienkārši var teikt, ka tu neatbildi par šitām lietām. Nē, es neatbildu, ka es neesmu par to domājusi. Ok. Ok, labi. Vēl viens īsais jautājums. Tad par šiem... Zini, kā, ja tu varbūt, nu, tu varētu cilvēks, kas varētu zināt, es nekad neatceros īsiņu vārdu, bet Homo sapiens grāmatas autors. Jā, jūsu Hariri, man liekas, jā. Hariri, jā. Man liekam, no visām filozofiem runā, ir viņa filozofija vistuvākā. Kā reliģija, viss šis ideoloģijas ir cilvēka izdomājums. Tas ir cilvēka izdomājums, lai funkcionētu. Un es saprotu, kāpēc tas ir vajadzīgs cilvēkiem, lai funkcionētu, jo tā pasaule ir pārāk nepastāvīga, ir pārāk bailīgi. Vai es ticu, ka pastāv karmas? Nē, tāpēc var man nepiesūlīt citu karmu, ko man bieži piesola, gan dezinformātori, gan karmas latviešu kontekstā. Bet pats nozīmē, ka es dzīvoju bezbailīgi, ka man nebūs slimības, vai es nenomiršu, vai kā arī nē. Man ir bail par to. Es redzu apkārt, man parādās vecam grupu, ka cilvēki saslimst ar vēzi, vai tuvinieki, vecāki tajā kontekstā man ir par to bail. Bet ja es arī sasnimšu, vai kāds man tuvais, tad es zināšu, tāpēc, ka šūnas nepareiz sakrasos, nes tāpēc, ka es domāju sliktas domas, vai biju iepriekšējā dzīvē negatīva pret kaut ko, vai mani dvēseli sarunāju šo. Nē, šim es neticu. Ok. Mm-hmm. Labi. No tādām ezotērikas lietām. Klausies, ja es ticu karmai, kas es tāds, es teicu, tiešām, man bija diezgan ilgs laiks, pārējais laiks, kamēr es tā kā karma, caluņsakarības princips, un man šobrīd tā kā īsti nav šaubu par to, ka tas ir manā uztverē, ka karmas princips darbojās, restīvi zinātni darbojās un karmas princips darbojās. Kāda tevi sajūta, vai tu varētu norakstot, tev tagad grūti, tagad es tev sajā, palūk, pasaka, kāda tevi sajūta par to, kad es, piemēram, ticu, vai es uzskatu, ka karma ir viens no pamata principiem, kā pastāv šī pasaulē apzināti. Forši, tu man tāpat tās patīc, tu man viestur zorgus, tu man patīc kā cilvēks, jo es redzu, ka tev rūp lietas, ko tu dari, tu to dari, kamēr tu nesāks teikt mamām, ņemiet ārā bērns no skolām, nevakcinējiet viņus vai dzem, nu kaut kādas šitādas lietas, jā. Tu man joprojām, arī pat tad man to varbūt patiks, es mēģināšu saprast, kāpēc tu to dari. Tātad mēs kaut kādas robežas tam iezīmēšu, ko man, es varētu darīt. Okay. Man nav problēma, ka tu tici pareizticībā, ka tu esi katoļu ticībā vai vēl kaut kādā ticībā. Man nav problēma, tāpēc es saku, un tas, ka tas ir vajadzīgs, un ir labi, ka cilvēkiem ir šāds iespējas, ka tev ir tas, jo kas ir arī reliģijas pamatā, manuprāt, tas ir rituāls, tev vajag šo rituālu, taču, kad cilvēks neprasījā, ko iesaka psihoterapeits rituālu, eju sporta zālu, celies konkrētā laikā, eju noteiktos laikos, un ir vajadzīgs, es
tāpēc esmu katru darījuši daudz šīs lietas, jo man bija šausmīgi grūti tajā brīdī. Es gāju paralēli gāju pie terapeita, es gāju paralēli pie ciguna skolotāja, un es zināju, bet es apzinājos, ka es maksāju naudu par cerību, ka man pasaka, ka tu esi forša gudra, un tev būs viss, ja? Un es gāju maksāju, jo man to vajadzēja, un es tam ticēju, nu, nezinu, tur ir placebo, manifestācija. Vēl kaut kas. Es neesmu pret, tas ir tas, ka es tiešām, tas nav tikai vārdos, kas saku, es neesmu pret ezotēriku. Bet es esmu pret to, ka cilvēki saka ļaunprātīgi, manuprāt, ļaunprātīgi to izmantot, lai iegūtu varu pār citiem cilvēkiem vai mācīt kaut kādas savas ideoloģijas. Ok. Starp citu, viena interneta lieta, man tagad nesen viena pēc mana, es tagad zemapziņas valodā kursu uztaisīju, kur ir darbs tiešā zemapziņa, kaut kādām lietām, ko tu pats sev programē, ko tu pats sev iestāsti, tāpēc, ka, jo es šos 11 gadus izglītībā es laiku mēģinu saprast, kas ir tie dziļākie, efektīvākie veidi, kā mēs varam uzlabot tās savus dzīves vai attieksmes pret lietām. Un man viena meitene uzrakstīja pēc kursa par to, ka man tagad vairāk nevajadzēs guru, jo es pats saprotu kaut kādus principus, kā ar sevi strādāt. No vienas puses tas ir kaut kā tāda lieta, bet no otras puses man ir jautājums, ja es darbojos ar zemapziņas valodu, tas viens no maniem kursiem šobrīd ir zemapziņas valoda, kur ir klāt kaut kādi jautājumi par placebo efektiem, par manifestācijām un tā tālāk. Es esmu kārums latvietis vai neesmu? Jautājums, ar ko tu saka, nāks kopā? Ja tu paralēli teiksi, ne pie ārsta vai ne pie terapeita vai nāc tikai pie manis, jo es tikai tevi iemācīšu? es saprotu tevi. Apsties, kas ir interesanta lieta. Es pateikšu kaut kā tādu lietu, kas varbūt daudziem varbūt... Es nezinu, kāp tas varētu nepatikt, bet tad man bija viena konsultācija, man viens cilvēks pieteicās konsultāciju, un viņš saka, tad viņa sieva ir bijusi pie kaut kāda tur guru, un šis guru ir pateicis, ka viņai obligāti ir jāšķirās, viņai ir prom no ģimenes. Uh-huh. Un kad es redzu šādas situācijas, es atceros sevi kā 21 gadīgu, kur man viena meitene savulaik paprasīja, klausies, ar kuru čali man būtu kopā, abi divi čaļi man lēns, ar kuru man būtu kopā, un es teicu, varbūt ar šito. Un pēc tam tas otrs čals to uzzināja, tad es saprotu, ko nozīmē, ka tu dod tādu konsultācijas, ka tu nezini šo cilvēku līdz niansēm, tāpēc ka apziņa kā tāda, ņemot vērā arī visām šīm karmaslietām, kā mēs ticu, ka apziņa ir ļoti daudzslāņaina un tā laiks ir ļoti relatīva lieta un ka tas ir tā ir tāda bezlīdība, no mans man bija ļoti kauns tajā brīdī. Un tad es iegāju vēlreiz tajās vairākais iegāju garīgumā, rekurentu lietu par to, ka visiem žurnālistiem, kas darbojas ar garīgiem cilvēkiem, esiet lūdzu dubult vērīgi par to, ka garīgie cilvēki iet sajūtiskās pasaulēs un viņa komunikācijā ir atšķirīga. Es biju atšķirīgs komunikācijā kādas 5-7 gadus un ņemot vērā, ka es tagad esmu izgājis ārā un aizgājis ļoti tā kā mēģinot to sajūtismu savienot ar kritisko domāšanu, kas ir baigi dīvainais savienojums, ka tā ir ļoti delikāta lieta un tur ir ļoti specifiski jāmāk runāt. Jo arī tagad, piemēram, man bija viena saruna ar vienu kungu, gados jau viņš nevakcinējās, un viņš saka, tāpēc, ka kaut kur tur, ko tur, un viņam liekas kaut kāds tur viens channeling cilvēks pateica, ka nav jāvakcinējās un tā tālāk. Un tad viņš man rāda cilvēks kaut kādu vēl vienu grāmatu, un es izēju cauri, un tur tie channelingotāji visu kaut ko tur stāsta. Un viņš stāsta, ka šis channelingotājs vakcīnas nav no velna, ka viņas ir normālas un ka tā ir laba aizsardzība civilizācijai pret kaut ko tur. Un es saku, a, tu šito izlasīji? Viņš saka, a, es to nebija izlasījis. Ok. Restīvi, viens čalingotājs saka, ka tā vakcīna ir laba, un viens čalingotājs saka, ka vakcīna ir slikta. Bet tāpēc, ka viņi ir ļoti sajūtās iegājuši, ezoteriskie cilvēki mēs būtu sajūtas kā kiti, tas ir mans novērojums, arī pats pēc savas pieredzes. Tur ir ļoti specifisks veids, kā runāt ar viņiem. Lai tā kā saglabātu to cieņu pret viņiem, lai mīlestību pret viņiem, lai respektētu viņus un tajā pašā laikā, lai tevi sadzirdētu. Man jau redz, ka mums ir tieši pretēja tas, ka mums mēdīja pārāk nekritiski, nu, intervēja šos cilvēkus nepaprast kaut kādu kritiskāku jautājumu kādā brīdī. Atkal nevis tā kā negatīvu, bet kritiskāku vienkārši jautājumu, ka tur vienkārši intervēja un visu kā balto patiesību pasniedz, bet varbūt arī tu pasaki to, bet ir brīdis, ka tev ir jādara tas vai jāaiziet pie ārsta vai vēl kaut kā. Tas, ka mēs pārāk daudz ejam, ja cilvēkiem būs interese, kā šito jau lasīs visu pirks, un šis ir baigais fani, jā. Nu, tad tikai mēs saintervējam visu. Tas pats kūģis, piemēram, sezinu, vai tev. Ir protas, ka mēs runājam par konkrētu cilvēku, bet viņš pats sev dēvē par attiecību konsultantu un vēl kaut ko. Viņam nav nulītas psiholoģiskās izglītības, un tu uzņemies tik lielu atbildību runāt ar cilvēkiem un konsultēt pār attiecībās. Man tas liekas... Pār attiecības, jā. Tas ir sarežģīgi, kas ir zīmīgi. Drošības pēc visiem, kad hands up, tad es neesmu ārsts, es par neirozinātu diezgan daudz, ko mēs esmu Latvijā zinājumi doktoriem skaidrojies par mācību procesiem caur smadzenēm. Bet ar vienkārši vienu tādu disklēmēru par to, ka klausieties draugi, ja jūs redzat, ka es kaut kur šāju greizu, lūdzu man pasakat, bet es tā kā arī bez augstākās izglītības to daru, kas arī vēl viena īpatnēja lieta par to, ka man ir kāds cilvēki kaut ko teikuši, klausies, nu taču saņemies lupat un tā kā iegūst kaut ko augstāko izglītību, un es saku, es ļoti atvinies, es nevaru saņemties. Man bija piemērs par mēdījiem, kad tu liekas, man ir augstākā izglītība par mēdījiem, kaut ko es mēdījos, man ir kāda augstākā izglītība.
attīstība vai nav? Jā, jā, tu tā prasat, droši vien, ka nav. Jā, un es esmu bijis režisors, es esmu bijis producents, es esmu bijis scenārijs, es esmu bijis filmētājs, es esmu bijis dizainers, grafiskais dizainers, digitālais, restīvi, ārkārtīgi daudz lietas bez augstākais izglītības darījis. Un jā, man ir... tas piekārt ir atšķirība komunikācijas zināt un medicīna. Ir tomēr atšķirība, vai tu pārzini, kā ir veidot šis... Starp citu, te es tev pilnīgi piekrītu, totāli piekrītu, tāpēc, ka, tad, piemēram, ja es tagad šobrīd kaut ko daru ar, tieksim, to pašu zemapziņas valodas kursu, tad mans lielais uzstādījums ir tāds, draugi, jūs meklējat informāciju, kā atrast labāku ārstu. Tas ir tas, patiesībā jūsu risinājums ir labākais ārsts, jo man patīk tas piemērs ar Marianu Paharu, es nezinu, bet tu zini tāds Latvijas futbolists, viens no labākajiem Latvijas futbolistiem Latvijas vēsturē, viņš spēlēja Anglijas premjerlīgā. Viņam bija cik tur operācijas, vai uz papēdi vai uz ahelēju, cik tur operācijas bija, un viņš beigās atrada ārstu, kas dzīvoja Holandē, viņam pāri ielai, un tas ārsts saprata problēmu un izārstēja viņu zibenīgi. Es domāju, ka principā mēs vienmēr meklējam labākos ārstus, tā ir, tas bija mans stāsts par to, ka es to pašu metodiku sev muguru izvilku. Tā ir viena tāda, es domāju, tagad kaut kas skeptika vai cilvēks klasās, domāju, kas tas pa sviestu, ne, bet reāli, ka es atradu labu ārstu, kas man norādīja uz psihosomātisku problēmu, man bija piedošanas problēmas, izrādās ar mammu, ritīgi kaut kas, es biju šokā, pats es taču baigi cenšos visu kaut ko tur baigais garīgais keks un es piedevis mammai. Un tad es ar tām metodikām, kad es sāku to darboties, tad man tiešām atlaid muguru, es 5 gadus nevaru atrisināt. Man atlaid muguru 5 dienu laikā. Nu, un, bet tas sākās no ārsta. Tas sākās no ārsta un tas, ko tiešām es šiem visiem cilvēkiem, kas ar tām lietām nodarbojās ar šo visu ezotēriku, mans baigais lūgums ir pat uzņemt, ja jūs zināt karmas principus, jums ir jāņem vērā, ko jūs tagad mēģinot nopelnīt naudu tagad, ko jūs izdarāt vienkārši tīri karmiski paši sev, tāpēc, ka jūs jau nezināt, ko jūs sējat. Nu, tā ir tāda viena lietiņa. Un es esmu gājis ar posmu cauri arī, kad es visu kaut ko zinu un es tev došu tūlītas padomus. Un man tas aizgāja līdz tam, ka piemēram man kaut kad nesenamies cilvēks paprasīja par man to garīgo praksi, kur es tur gāju cauri, un es teicu, tu esi pirmais cilvēks, kuram es to saku 3 mēnešu laikā, jo es nesaku, kamēr man neprasa. Un tā arī ir kaut kāda atbildība par tām visām lietām un tādā ziņā. Bet es nezinu, varbūt tas nav tas pats, bet es pram, okay, es neticu laikam karmām vai vairs neticu karmām. Bet es pram uzskatu, ka ir atzīt tiem pašiem Bībeles baušļiem, ja? Man liekas, ka tie ir ļoti labi noformulēti, pēc tā kā būtu jādzīvi. Nedrīkst otram to, ko tu negribi, lai tev dara, un viss šīs lietas tur par zakšanu un tā tālāk. Es uzskatu, ka tas ir, nu, ka tie un tas ir spēc, ka tu nedarīsi, tur arī tev pašam nenāks atpakaļ, bet es laikam neticu no tā, ka... Jā, es neticu nākamajām dzīvēm, un vēl tādām tiekam līdz ar to man tāpēc tas karmas atnākšana apakaļ nestrādā uz mani. Labi, viss skaidrs. Zin, kā manā gadījumā tas, ko es novēlu, atkal vēlreiz zinātniskajiem prātiem respektēt tos, kas ticē karmai, un tie, kas tic karmai, respektēt zinātniskos prātus. Tam liekas, tā ir lielā atslēga. Es esmu ar vienu no tiem cilvēkiem, kas, manuprāt, ir, nu, rakstīt to kritisko savu viedokli pret mani, sēdējis laukos šķūnī un klausījusies mūģī lekcijas un mēģinājis iziet ārpus, tā kā pat prāta un saprast, kā tas, ka mēs dzīvojam matricā un vēl kaut kā es esmu... Es zinu, par ko, nu, man liekas, ka es tas zinu, ir... par ko tiek runāts, jā, es nav tā, ka es nezinu, tad visu to noliec, un tāpēc es saku, tas ir interesanti, man tas brīžiem ir paticis un strādājis, nu, jā, vai nakti. Sap citu, vēl viena lieta, ko es visiem garīgajā ciļu gājiem novēlu iemācīties par sevi pasmieties. Man ļoti patīk Twitterī Šmaragda Magda. man ir aizdomas, kas ir tas cilvēks, kurš to dar, bet man liekas, tas ir atspaldīgi. Man liekas, ka tiem ezoteriskiem cilvēkiem, metafiziskiem cilvēkiem vajag mācīt par sevi ieķiķināt un tā kā, nu, būt pašironiskiem ik pa laikam. Un tas tā kā neuztur sev tik, laikam tik nopietni, jā? Nu, kaut kādas lietas un tā, jā. Tas jā, zin, kā, kad, es jau saprotu, katram jau sāp. Zin, kā, es esmu uzskatu no sirds dara to savu darbu. Protams, ka ir sāpīgi, ka tā nu, zobojās vai pasmējās. Nu jā, man jau arī sāpēt. Tā kā, vai ja es apzinu, ka tas nav tā kā man personīgi, tie cilvēki man personīgi neprasīs, bet tāpat jau patīkam nav. Pašironī. Tu zini, man te kaut kas vakardien Twitterī ierakstīja Andris Bēriņš, ja tu zini, jā, tas investors Andris Bēriņš. Ah, jā, es zinu, no tech hub, kā viņiem bija kādreiz. Jā, viņš ir Change Ventures, jā, viens no tādām labākajiem Latvijas investors. Es ar citu arī runāju par to visiem keksiem, runāju par karmu, tad es esmu šobrīd uzņēmējis, kurš attīst šobrīd šo izglītības platformu, un man te tiešām tur ir investīcija, tagad jautājums piedāvājums, man piedāvā investēt manā uzņēmumā un tā tālāk. Es mēģinu tās debes uz zemi reāli, tā kā savien.
apvienots. Nu, lai tas tiešām tagad darbojās. Un viņš paprasīja par to, ka vai nevajag atkal Latvijā kaut kādas satīras atjaunot un tā tālāk. Un man liekas, ka tas principā ir milzīgs jautājums, ka mums vajag būt veselīgiem, tā veselības pazīme ir caur to pašironiju, ka mēs varam pasmieties paši par sevi. Nu, kaut kāds teica, māciet, nemāciet, un tad, nu jā, es novēlu, lai ir kaut kas tam līdzīgs. Un tu mēģināji kaut ko taisīt, man liekas, ka skutēli kaut kādā brīdī, jā, vai kaut kāds letiņš, tu tur mēģināji darīt. Jā. Mums bija starp citu Facebookā un tā, bet es nezinu, es... man ir kaut kāda liela bāža par to, ka tas, ko es tā kā minēju, ja, ka, nu, es pat pie sevis daudz par to visu domāju, ka... Es domāju, ka pasauli paliks sarežģītāk, un uz sarežģītumu fonu ļoti daudz pieaug šī, un ir sociālie mediji, kur ik viens var izpaust savu viedokli šobrīd. Tas nozīmē, ka notiek šķelšanās, un ka būs arī vairāk kaut kāda šī šķelšanās grūtības. Es nezinu, man liekas, ka visāk kaut kāds risinājums ir tas, ka mums ir arī tiem pašiem medijiem un kolēģiem, mums ir vairāk jāstāst par savu darbu, kā mēs pieņemam lēmumus, kāpēc mēs kaut ko darām, kā sarā tā žurnālistika, un tas būtu jādara visās jomās, bet jānāk ārā konkrēto jomu, pārstāt, tad pat pārstāt šo terapijas pusi, bet tikpat labi arī tad, lai nāk ārā fizioterapeiti vai ārsti vai kouči, kuriem kaitē šie tā kā pārprastā un nepareizā mācība, lai viņi arī saka, šis nav ok, un šis ir ok, un mēs vēl kā negribam runāt, un skut, tur mēs kašķēsimies, un tas būs nevajadzīgi, un tad mēs gaidām, ka citi kaut ko darīs. Es domāju, ka tu to arī savā jomā redzi, ka mēs cilvēki gatavi paši kaut kā darīt lietas. Es laikam baigi neskarīgi runāju. Es tik daudz par šo visu domāju, ka es, man ir bāžas tāda, ka būs grūtāk, un man ir jautājums par to, vai es vispār pati vēlos tajā visā palikt, jo man arī ir vecums, kad es gribu arī, jā, jo es neticu karmām, bet ticu, ka pastāvīgs stress arī noved pie daudzām slimībām. Un es šur biju 10. Vecuma robežā, kad es, manuprāt, ir pēdējais brīdis, kad tas var sākt reāli izpausties. Un tā būs nevis karma, bet tas būs tas, ka man nav pietiekams miegs, ka ir visu laiku šis spriedzi, kurā tu dzīvo. Ka es arī tajā vecuma posamā, ka sapratus, ka tu neizmainīsi pasauli, tas ideālisms arī ir neaplauzis, bet tu vienkārši saproti, ka tas tā nestrādā. Starp citu runājot par viedokli par savu attieksmi, pret savu stresu, ir viens diezgan tāds tiešām pēdījums, ar ko es parasti mēdzu cilvēku šokēt, lai viņi uztver stresu kā pozitīvu lietu. Tu vari viņu mazināt, apzināt, bet tev viņš jāuztver kā pozitīvu lietu. Tur bija četri cilvēku grupas, ļoti liels stress, viduvējs stress, maz stress un praktiski nav stresa. Un tad skatījās, kāda ir viņu attieksme pašiem par to stresu, un tie, kuriem bija gan lielākais stress un attieksme pret stresu, ka stress ir slikts viņu veselībai. Viņiem tas beidzās ar letālu iznākumu. Es neatceršos procentu. Tas bija tur pie 80% beidzās ar letālu iznākumu. Tad tas ir tas par to placebo, ka ja es uzskatu, ka stress man ir slikts, tas man liek, ka stress man vēl vairāk sliktu dar. Līdz ar to, Inga, nomaina attieksmi pret stresu, lai tev izdodās stresu uztver kā pozitīvu. Tā, laikam, varētu būt tāda banālā štela, ko es varu pateikt. Tas nav tik vienkārši. Atkal, mums ir kaut kādi kodi ienākuši. Kāpēc es par to domāju? Tāpēc, ka es tikko nointervēju pēdējā sērijā sievieti. Nu, kas minēja, ka pēdējā sērijā mums bija sievieti, kas ir gājuši ezoterikai, kāpēc viņas tica. Un viņai bija krūts vēzis. Viņai ir abas krūzes noņemtas. Un viņa arī atrada šo mierinājumu tieši ejot pie šiem ezoterikas. Bet viņa paralēli gāja uz ķīmijterapijām visu un pie šis ezoterikas. Kas viņa nosīta piespiedu sev ticēt eņģeļiem, nu, kad vēseli sarunājas pirms nākšanas uz zemi, viņai šo likteni, viņa redz visu šīs karmiskās lietas tajā visā. Un vienlaiks viņa ārsts saka, beidz šito visu, nemeklē vainu sevī, tas nav iedzimts, tā nav ģenētika, tas ir dzīves laikā no stresa iegūts. Un tas man arī kaut kā, šī tas ir no spēcīgākajām tādām sarunām pēdējo mēnešu laikā, kad ir Jā, par to attieksmi, tad viņš saka, viņš šobrīd mēģina arī tas, ko tu teici, laikam par zemapziņas programmēšanu, tas varētu būt tas, ka viņš saka, es apzināti pasaku sev, šodien visu dienu smaidīšu. Nu, kā to ar to savu attieksmi var mainīt domāšanas veidu un to visu. Un šis ir mans, viņa ir mans neapzināti garīgais skolotājs pēdējo mēnešu laikā, kas man ļoti daudz liek domāt par to, jā, par to stresu, par attieksmi, par dzīvi. Jo viņai ir sieviete, viņa saka, bet es esmu, man taču ir tik šausmīgi paveicies, jā, viņai noņems divas krūtas, abas krūtas, jā, man, nu jā, man šobrīd tu redzi mainās, mazinās, man operācija būs vajadzīga, bet man taču ir tik šausmīgi paveicies. Un man vienkārši tādā gribās, par ko mēs gaužamies, jā, tad cilvēks visam izgājas cauri, viņa saka, man ir paveicies. Šie ir mani skolotāji, nu, ja tā, ja mēs runājam par guru vai skolotājiem, tas ir tas, kas savā profesijā vienkārši pieredz to. Okay, tāpēc es par to stresu domāju, ja, jo, ka viņai tas ārsts saka, tad, ka vēzis viens no cēloņiem ir stress. Un tagad man ir jautājums, vai man teikt to savu komentāru, vai man neteikt tagad, jo man ir saki, komentārs. Saki, neesi labs, neesi plīzers vienmēr. Ok, bija pētījums, neko kaut, runājot par karmu, starp citu, es esmu savā dzīvē redzējis tikai divus cilvēkus, kas, manuprāt, nu, es esmu redzējis
nezinu, starp 100 un 200 cilvēkiem, kas kaut ko runā par karmām un tā tālāk. Divas cilvēkus, manuprāt, tas, ko es saprotu no kā viņi redz, ka viņi kaut ko varbūt var komentēt par karmu un kaut kādām paralēlām dzīvēm savā dzīvē. Es jau tādā ziņā, mana māte bija super skeptiska un tur kaut kāds skepticisms man maķinī tā kā ir iekšā, lai arī es biju ļoti dziļu garīgumā, tomēr kaut kāds skepticisms man tur ir iekšā. Un es pateikšu, Daniela, arī pārceļot uz zinātni, Seligmanam bija burvīgi pētījumi par optimismu un tur bija stāsts par to, ka cilvēki, kas feiko pozitīvismu, tas ved uz depresijām. Jo mums sanāk ir divi pretrunā esoši apziņas stāvokļi, kad prāts tā kā saka, man ir labi, bet uz zemapziņā tu iekšējies, kad nav labi. Un tie tā problēma par to, ka mums ir jāmāk izķeksēt ārā, nu šitas te, kas ir tas iekšējais saspringums kaut kāds. Tas tā kā, piemēram, es tiku galā ar to savu aizvainotību uz mammu, un man atrisinājās kaut kādas, tiešām psihosomatiski atrisinājās kaut kāda muguras lieta. Tas ir ļoti, ļoti izaicinoši teikt, man viss ir labi, man viss ir labi, kaut arī iekšā tev kaut kas tur pūst. Ir cits jautājums par to, ka tu māki atrod veidus, kā risināt to savu, to kaut kādu iekšējo to problēmu, tā tālāk. Cepur nostājotāji sievietei par viņas nu, gribas spēku, par vēlmi dzīvot un par optimismu, tas ir lieliski, bet es šajos gadījumos vienmēr saku, meklējiet vislabākos ārstus, kas māk izķeksēt to jūsu jautājumu ārā. Jo ir izcila ārsti, kas tev var atrasties un tā tālāk projām, un, jo citādi ar gribas spēku turēt optimismu, tas var novest pie arī pie diezgan trakām lietām. Nu, tā ir tāda man vienkārši pieredze. Un tā, jā, viņi ir visi kopā. Jā. Klausies, noslēdzam, varbūt mums ir bijis baigi plašā saruna, tie, kas varbūt gaidīja kaut kādu beigo villošanos, es ļoti atvainojos, tā nav mana iedeba, man gribas tiešām, lai cilvēki runājās savā starpā, un es ieraudzīju tevi tajā ziņā par to, ka, kas cilvēkiem par to, ka, ja tu esi bijis pie Rubeņa, ja tu esi skatījusies kaut kādas lietas, kas ir gājuši ar ciguniem un tā tālāk, projām, restīvi, tu esi tajā pasaulē atvērta, cits jautājums, protams, saka, lai aiziet uz kaut kādiem tēmām, kas ir, zin kā, laikam es to vārdu pateikšu, vārdu profesionālisms, un es ik laikam pie sevis atgriežos, ka man vajag profesionālismu vairāk. Pateikšu piemēru, tad mēs ejam ar mārketingu, sākam iet uz Angliju un Ameriku ar savām mācībām, un tas, ko es saprotu, ka man vajag pasaules līmeņa mārketinga cilvēku. Bet pasaules līmeņa mārketinga cilvēku, jo citādi es nevaru pastāvēt nu, objektīvi. Es varbūt esmu, kā man liekas, labs mācību treneris, bet vajag pasaules līmeņa nu, profesionāli to kaut kādas atbalsta sistēmas. Un tev ir milzīga jauda Latvijas sabiedrībā, tev ir milzīga jauda, un ka tu, es baigi gribu, lai tu un komanda tu apzinās, kāda ietekme jums ir, viņi varbūt gan pozitīvi, gan varbūt izaicinoši, un lai jums ir nu, mega profesionāli cilvēki, kas ir vēl pie rokas, un ne tikai Miksons, kas ir, man liekas, ka lielisks, un Nils Konstantinos arī, starp citu, man liekas, ka ļoti jaudīgi kēks un tādi eksperti, bet arī varbūt kaut kādi mārketinga cilvēki vai komunikācijas cilvēki, kas ir pie rokas un tā. Es nezinu. Okay, nu, mēs jau tas, ko mēs laikam mācāmies. Mēs mācāmies, kā sasniegt auditorijas. Nu, varbūt tas ir tas, ka tu saki, ka marketing kā konsultants, varbūt, bet mēs laikam mēģinām, kā sasniegt auditoriju. Un tāpēc es domāju, ka ar mums latvieši arī šāds mēģinājums, kā iznest to tēmu līdz lielai auditorijai. Tāpēc es saku, tagad nākamais mans, un riepšas vārds, bet atbilstošai reizē izaicinājums ir, Es gribētu paņemt kādu tēmu saistībā, nezinu, korupcijām, izglītību vai vēl kaut ko, bet kā viņi... Augstāko izglītību, paņem par augstāko izglītību, paņem par augstāko izglītību. Un sap citu, zin kā, ne, es domāju par vārdu marketing un komunikāciju, es domāju, ka ir jāmāk arī izdarīt tā, ka tu sarunai nenobloķē cilvēkus. Šī ir tā vislielākā lieta. Teiksim, ja man kaut kādā brīdī, man ir partijas aicinājuši kaut ko tur darīt un vēl kaut ko palīdzēt, bet ja man es kaut kādā brīdī piekritīšu, tā pirmā lieta, ko es gribēšu pateikt par to, ka okay, tiecat skatībā ar savām vērtībām, kurām jūs sakojat kultūrā, un otrā lieta ir mākat komunicēt. Jo komunikācija sačkarē cilvēkiem attiecības ģimenē, ar vecākiem, ar pašiem ar sevi sačkarē attiecības. Nu, jā, bet tur redz Latvijā kāda atvainojuma žurnālistu un politiku, kurām būtu labs tā kā māk komunicēt. Nu, mums ir tās profesijas paši par sevi tādas, ka mēs nekad nebūsim. Nu, nav mums, tas ir kaut kāds mīts par iedomāto Kārlu Ulmanu, kurš arī mums bija tās labs komunikātors. Ja? Aristoviču arī, viņš nav politiķis, viņš var runāt kā tāds eksperts no malas un komentēt. Ja viņš pēkšņi būtu prezidents, nezinu, viņš varētu tieši tāpat. Nu, jā, es vienkārši domāju, ka tās mūsu profesijas arī tas rūtā, ka mēs nevaram būt. Viens, ka tu esi Karstovičs, kā padomnieks, tā kā no malas tu vari runāt tā, lai gan capur no Zeļenskiem arī šajā situācijā. Tā ir, vienkārši tā ir laba pozīcija. Man liekas, ka strateģiski tādā ziņā. Nu jā, apsies Zeļenskis pats ir komunikators. Un Aristovičs, tu pateici vārdu Aristovičs harizmātisks. Harizmātisks būtu otrais vai trešais vārds. Pirmais vārds, viņš ir meistars komunikācijā. Tiešām meistars. Viņš, tur burtiski redzi, kā viņš runā, viņš būvē teikumu struktūras un to liek beigās, to liek sākumā un tā tālāk, ka tā komunikācija var darīt brīnums. Nu, tā, Tas bija vēl vienkārši maz detaļi. Man uzaicināja būt par vienu lektoriem, tiem ministru vadītājiem, bija tāda liela ministru. O, Tere! Tere, sapīties, es daļais igaunis. Es nezinu, tas ir vienkārši tāda lieta, interesanti man uz igaunīgu palaikam vēl.
tā iemesla dēļ, bet restīvi, ka man uzaicinās. Aleluja, tēt. Aizbraukšu tev pa karmu, es tev pa karmu izstāstīšu visu. Mierīgi. Okay. Tad man uzaicina pa lektoru ministru kaut kādām ministrijās, un tu laikam bija komunikācijas jautājums, motivācijas jautājums, un bija noorganizēta pirmā sapulce, kas ir tur visi ministri sagājuši kopā, tur augstākā vadība un tā tālāk, un ir kaut kādi lektori, un tad valsts pārvaldes cilvēki ir izveidojuši to pasākumu organizatoriski no 10 balēm uz 10. Fantastiski detalizēti, cik es esmu starājis, es redzu, kā viņi tur norganizējuši līdz mazākajām detaļām, ar laiku, ar dāvaniņām, ar precizitāti un tālāk lieliski. Un tad ir 10 balēs jautājums, cik viņi precīzi ir izpratuši mācību procesu, kā uztver cilvēkiem smadzenes, kā uztver informāciju, kā emocionāli iesaistās, un 10 balēs tur bija 3. Uh-huh. Un tas ir tas stāsts par to profesionālismu, ka mēs kaut ko norganizējam, mēs varam kaut ko norganizēt, bet mums ir tajā komunikācijā, ko tajās lietās mums ir jāsprot. Jopskursīt, es šito līdz galam nesprotu, man vajag kaut kādu cilvēku, kas labāk zin, kā konferences norganizēt, vai labāk tieši, nu, tieši tajās kaut kādās uztveres lietās un tā. Un tur mēs tas milzīgs tāds potenciāls, man liekas, ik pa laikam kaut kādās lietās. Nu tā, tas profesionālisms valsts pārvaldē kā tādā, tas, ko es ik pa laikam redzu un tā. Un vēlreiz apsties Uģi Moltem un visai komandai cepurnos par to, kā jūs veidojat struktūrāli to produktu, ja? Nu tiešām kā production. Uh-huh. Bet, laikam, aiziet atkal tiešām uz to komunikācijām, jo es gribu, lai mani draugi redz zinātnes lietas, dzird zinātnes lietas. Es gribu, lai skeptikafē cilvēki zin un neizsmēj tikai un vienīgi kaut kāds ezoteriskos cilvēkus. Un tāpēc, ka visi ir cilvēki, kādiem saviem redzējumiem, savās dzīves attīstības stadijās. Es biju 7 gadus veģetārietis. Es vairs neesmu veģetārietis. Es varu, ja gadījumā, kas es varu iet gaļu. Bet es tagad respektēšu veģetāriešu, es neizsmēšu veģetāriešu. Vai es neizsmēšu gaļu cilvēkus un tā tālāk. Nu tā. Kaut ko es tagad aizpļāpājos, klausies beigās un tā jā. Jā, bet es teikā tas, nu, es neuzskatu, ka mēs izsmējam tos cilvēkus tajā raidījumā. Es neuzskatu, ka mēs viņus izsmējam. Tas ir tās par uztveri, vai... subjektīvās uztveres jautājums. Tieši tā, tā. Un es nezinu, kam būtu jābūt tur tā, lai mēs patiktu tās pasaules cilvēkiem, tā ka viņi būtu visi starā. Nu, nu, es neredzu, ka tas būtu iespējams, tu nevari būt izpatikt visiem. Es dzirdu, par ko tu runā, un mēs mēģinām, un reizēm jāaizsardzīst mana kļūda. Es pāršauju pāri, jo man satusmo lietas, vienkārši nespēju. Klausies, es tagad iesaistīšu, vienkārši mans kā bijušā producenta, televīzijas producenta un tagad komunikācijas kaut kā treneru ieteikums. Ja tu sākumā pateiktu vienkārši mazu preambulu, ka mēs cienam un respektējam ezoterisko vidi, es pati tur, ja apsies, tagajā brīdī, kad tu man pasaka, tu esi bijis pie Rūbeņa lūžņā, ka tu esi to un to darījusi, man momentāli nomainās visas priekšsacis. Momentāli nomainās viss priekšstats. Akcents samainās, tāpēc, ka restīvi sanāk tā ir tik kutelīga tēma, un vēl tas tā vakcīnas trauma tur, ar to informācijas cenzēru fonā, ka šis, man liekas, fantastiski palīdzētu. Jo es domāju, ka varbūt kaut kādi cilvēki arī tagad tev realistiskāk ieraudzīs pēc šīs sarunas, es tā ceru. Mm-hmm. Es neredzu, ka to darīšu. Tā nav profesionāla žurnālistika, mēs tiksim priekšā. Mēs jau gribam visiem pa labam, neņemiet ļauj, nu, mēs esam par to un par to, bet, nu, redz, ko okay. ir problēma, paskatieties. Es neredzu, kā to var izdarīt tā, neprādot pašā tajā raidījumā, ka mums taču bija eksperts, kurš teica, ka tas ir ok, bet re, kur ir tas un tas, nu, tu mēģini to pateikt caur tām lietām, kas tur parādās. Tas, kas nepatīk, okay. jā, es nepatīku. Es vienkārši nepatīkšu, un tas ir viss. zin kā, man nesam bija vienās mācībās, viena sieviete pateica, bet es negribu piedot. Un es respektēju. Tu negribi piedot, viss kārtībā, tu negribi piedot. Bet tas, ko es saku, bet ja tev ir jārunā ar šo cilvēku un tev vajag panākt kaut kādu rezultātu, tu gribi kādu rezultātu gribi panākt, es gribu panākt šito rezultātu. Ja tu tam cilvēkam neesi piedevis, kad tev liekas, viņš nolasta un neverbalā komunikācija, ka tu neesi piedevis tam cilvēkam. Nu jā, tas nozīmē, ka tu nevar panākt to rezultātu. Līdz ar to man tas aiziet uz ļoti citu jautājumu, kādu es gribu rezultātu. Ja es gribu rezultātu, tas nozīmē, ka es gribu iemācīties darīt ar sevi tā, ka es varu to cilvēku labāk pieņemt vai pat iemīlēt. Un tas ir ārkārtīgi sarežģīti. Tā ir viena no sarežģītākajām lietām, tāpēc es pie tās zemapziņas ķeros, ka tas nepietiek vienkārši ar prātu kaut kādām mehānismiem, ko tur izdarīties un tā. Es tiku, ka tas, ja tas mērķis ir tāds, tad pēc manas saprašanas akal viss aiziet uz sirdsapziņu. Vienkārši, ko to sirdsapziņa dara, un nav svarīgi, vai tu pati to pasaki priekšā, ka tu esi bijis lūžņā, vēl kaut kas, bet, sorry, tagad es tagad tāds producents, tā kā man arī vecā producenta gēnsienās. Tāpēc, kas tajā raidījumā es jau arī, tajā sērija, man nepatīk tāds, es uzskatu, ka tā ir tā kā filma, minisērija, ja? Mēs tajā sērijā, mēs arī, es arī saku, jā, man man ir uztrauc tas, kā rekur, ko ārsto nestāst, rekur stāst par vakcīnām. Nu, tas ir, man tas rūp, un man tas sāp, es domāju, ja cilvēki nenolas no tām manām prāzēm un to manu motivāciju, protams, jā, kam ne, bet tas, ko es teicu, ka mums
ir jānāk biežāk arī man tajā skaitā un jārunā, jāstāsta savu motivāciju, jākomunicē ar cilvēkiem. Tas paņem tik elīgi daudz laika, kuru nekad nav, bet tas ir ļoti vajadzīgs. Un tā ir tā lieta, kur mums būtu vairāk jākomunicē un jāmotivē. Tas, kad es saku, mums kā žurnālistiem ir jāstāsta, kā tad mēs kaut ko darām. Bet tas arī tā ir tā tēma. Es saku, jums piemēram būtu korupcija, ka mēs atmaskojam kaut kādu korumpantu. Nu, tur nebūtu īva runa arī visi ezotērikas pasaules cilvēki mūs mīlēt. Ja? Tāpēc arī sākumā, jā. Attaisījām to netaisnību. Tas ir vienmēr par tēmām. Un vienmēr, lai cik arī tu ļoti centīsies parādīt tur maksimāli bez faktu, bez emocijām vai vēl kaut kā, nu tāpat tās tas nepatiks. Tāpēc okay. paldies, ka tu man uzaicināji, ja kāds noskatīsies, varbūt nedaudz maigāk paskatīsies. Un es tiešām, nu man jau ļoti gribās te paskatās kopumā, ko mēs varam nevis izlas virsrakstu un pēc tā izdara secinājumu. Un virsrakstam bija problēmas, es atzīstu, bija problēmas, bet nu... Cepur nostie par šo atzīšanu, jā, cepur nostie. Klausies, mēs parasti noslēdzam mūsu sarunas ar ļoti trīs īstiem jautājumiem, super īstiem jautājumiem, kur tev vienkārši intuitīvi jāmet ārā, kas tev nāk šajā brīdī prātā. Tātad trīs lietas, ko tu gribētu vai ieteikt uzlabot sabiedrībā vai nav kurā sfērā, kas tev liekas ir svarīga, lai sabiedrība attīstītos labākā virzienā. Trīs lietas, kas tev vienkārši stāv uzreiz nāk prātā. Nu, es jau zinu, man tāpat izglītība ļoti rūp. Man gribas, lai visiem bērniem ir pieejama laba izglītība Latvijā. Vēl trīs lietas. Tas šausmīgi liels, vai ne? Nu, man ļoti uztrauc šis video, kur es redzēju, ka tā viena meitene piekauja otru meiteni un pārējās stāv un filmē. Es reāli apraudājos. Tāda jāgavas tā situācija, ja? Jā. Jā. Nu, un pēc tam arī man cilvēki raksta Instagramā, man cilvēki raksta, jā, man tur ģimenē bija līdzīgi, tur māsas bērni piekāva arī pārējā filmē. Man, nu, ko tu mainītu? Ko tu mainītu? Ko tu ieteiktu? Kas būtu jādara? Tas ir jādara. Nu, mums ir jārunā par to. Mums ir, nu, ka tā nevar būt norma, ir jārunā par to. Datums sakā, okay. kā mēs to runājam. Un ko, savarāk jau nav tāda. Šis ir tās muzīkās problēmas, kur nav tāda vienota risinājuma. Bet tas pats vardarbības ģimenes jautājumā grib zomāt, ka mēs tomēr pacēlām viņu citā kaut kā līmenī. Tas ir šausmīgi grūti. Ok. Trešā. Es ne, man tas tās lielas problēmas, viss, ko es tā saku, izglītība, tā vardarbība iekšējā. Nu, tas, ko tu saki, bet tas arī tās globālais ir, nu, ja mums būtu tā cieņa, varbūt, ne? Mēs ar cieņu mēģinām viens uz otru paklausīties ar respektu, bet tu vari domāt savādāk, nevis tikai ienākt un nobļaustīties Twitter vai Facebook. Ok. Es vēl nezinu, kāpēc nāk prātā tas jautājums. Tad tev ir liela cieņa pret zinātniekiem pareizi? Rečlovs, kas čējos no tālāk projām, vai ne? Tas, ko es sadzirdēju no tevis. Jā, jā. Cik tev ir, piedod, man liekas, es tā kā veca zupa tagad vārdu, bet gribu noprasīt beigās, cik tev ir liela cieņa, sajūt cieņa pret šiem cilvēkiem, kas ir tie ezotēristi? Tas būs tā kā punkts uz īžurvīdu. Nu, zini kā, es cienu kvienu cilvēku. Es cienu kvienu cilvēku, kurš ir, kamēr viņš ir cilvēks, un viņš ir profesionāls savā jomā ar mērķi, nu, ka tu nedari ļaunu. Es, ja tu man pateikti konkrēti cilvēku ezotērikas pasaules, kur es zinātu, es arī pateikt jā vai nē. Nu, Juris Rubens. Jā, es viņu cienu, bet es uzskatu, ka arī viņš vairāk jau ezotēriķis nekā mācītājs, ja kā reliģija. Aha, un tu cieni viņu kā ezotēriķi? Jā, jā, okay. jā, cienu. Ja tu man prasītu par Pēteru Kļavu, es viņu varbūt cienu tā kā personība, bet tajā kā ezotēriķi nē, jo man liekas, ka viņš pārāk ir rosolā sapiniese. Bet, nu, es tikai tā viņu kaut kur tā kā, es viņu cienu kā cilvēku, nu, viņš spēja pateikt, nē, šo es nesaku, jā, šo es saku un vēl kaut kā. Mhm. Ok, labi. Es vienmēr saku, man nav cieņas pret amatiem. Es skatos, kāds ir cilvēks. Man ir nevienam, vai tu esi ezotēriķis vai mediķis vai vēl kaut kā. Ja tu esi arogants, iedomīgs pūslis, kurš māc citiem, kā dzīvot, domā, ka tu esi labāks. Sorry, bet ja tu būsi atzīts akadēmiķis, es tāpat tev necienīšu. Es vairāk vērtēju personiskās cilvēciskās vērtības un to motivāciju, nekā to tava nosaukuma vai titulu, no kā tu nāc. Jūs ticu, ka arī ezotērijas ir palīdzēt tikpat daudz cilvēkam, kā atzīts akadēmiķis vai mediķis. Mhm. Iedomājies, ja tu ar šito teikumu sāktu šo sarunu. Ja ar šo teikumu tu sāktu šo sarunu, bet labi, mēs ar šo teikumu varam noslēgt šo sarunu. Un, paldies tev, Mīši, par parunāšanos, par atvēršanos, par to, ka bez robežām tā kā tiešām runāju par tēmām dažādām. Man liekas, ka es domāju, ka dažiem maniem paziņām no dažādām jomām, gan no zinātnes pasaules, gan no ezoteriskās, metafiziskās pasaules, tu iedod kaut kādu, man liekas, ka, nu, tā kā sajūtu par sevi. Zini, kas ir mūsdienās problēma, bet tā nav mūsu gadījuma, manā gadījumā. Tā ir visā, ka mēs nerunājam klātienē.
Mēs runājam pastarpināt, mēs veidojam priekšstats no sociālajiem tīkliem, no īsa Twitter, kur tu nedzirdi, nejūti vēl kaut kā. Un man ir tieši tā pati problēma, cik bieži man kā žurnālistam ir izveidojies priekšstats par kaut kādu politiķu, nu, kas tu rakstīšu negatīvi, vai vienalga kaut kādu slikto, ja? Un tad viņš piekrīt pēkšņi man tikties, un man mainās viedoklis, jo sarasto viņu cilvēcisko. Un tas, ko tu pats teici, neverbālo to fonu, domāšanu. Un es domāju, tā ir tā problēma ļoti, ka mēs nesatiekamies. Mēs izdarām priekšstats tikai no kaut kā pastarpināti. Un te mēs aizējām uz kritisko domāšanu, jo es kā ļoti dziļi, nu nosīt, man liekas, dziļi garīgumā iegājis cilvēks, es sajūtu, kā man mainījās informācijas analīzes process manā galvā, kad es sāku lienītēm iet ārā. Un šis ir jautājums, par kur kritisko domāšanu. Es tagad deju ar visiem griežu šo tēmu, un viņi ir vajadzīgi gan starp citu kritiskās domāšanas treneriem, jo es runāju ar kritiskās domāšanas treneriem, kuri baidās runāt par konspirācijas teorijām. Un tā ir arī, es iedomājos, kā kritiskās domāšanas treneris var nerunāt par konspirācijas teorijām, jo arī 23. Gads, 39. Gadā, kādā brīdī bija konspirācijas teorija. Arī Irākas iebrukums kaut kādā brīdī bija konspirācijas teorija, ka tur tikai ir safabricēta tie pierādījumi par masu iznīcības ieročiem. Respektīvi, mums ir jāvar runāt par visām konspirācijas teorijām, un mēs nedrīkstam bāzt to zem tepiķi, tāpēc, ka kāds kaut ko ir pateicis, kas vēl nav pierādīts. Respektīvi, mums jāmāk runāt par visām lietām. Kritiskā domāšana fantastiski vajadzīga. Gan garīgās pasaules cilvēkiem, gan kritiskās domāšanas treneriem, gan zinātniekiem un tā tālāk. Nu tā jā. Labi. Oj, cik emocionāli, es tulītās apraudāšos pats. Mīļš tev paldies par kopā būšanu, lai sanāk ieceras uz lieliskām komunikācijām, lai sanāk labi komunicēt savas motivācijas un lai tev viss tur tālinā forši. Ja? Tev arī. Labi. Paldies tev lielas. Paldies, mīļš. Atā.